Šis ir podcasts, kurā mēs runāsim par to, kā augt ģimene, attiecības ar bērniem, ar sevi, ar sabiedrību kopumā. Vienmēr sakot, šis ir podcasts par mūsu pieredzi un citu cilvēku pieredzi, veidojot savas ģimenes. Mēs uzskatām, ka ģimene nav tikai status vai vieta, bet tas ir ceļš, kur tu vari augt, pilnveidot savas vērtības un iegūt iekšējo briedumu. Stiprs pāris, gudri vecāki, apzināti vecāki saviem bērniem. Lai būtu stipra tauta, ir vajadzīgas stipras dzimtes. Tavs vīrs ir tavas ticības rezultāts. Nevar gribēt izaugsmu karjerā, ceļot pa pasauli un ka bērniem viss ir kārtībā. Mamma jau nav ne sots, ne rezerves soliņš, ka tu tagad esi atstāta uz kaut kādiem gadiem, un tu vairs neesi sacījuši zirgs jau un nerealizējies. Šobrīd jauniešiem ģimene un ģimenes veidošana, bērnu ienākšana ģimenē ir 22. vietā no visām prioritātēm. Welcome back, ģimenes podkāstā nākamā epizode. Es vēl projām esmu Gustavs un šī ir mana skaistā sieva. Līna. Vēl projām Līna. Un kā jau jūs varbūt esat pamanījuši no iepriekšējām epizodēm, tad mēs šeit runājam par to, kā augt attiecībās, ģimenē, pašizaugsmē, kā veidot šo izaugsmi. Un mums šodien atkal ir viesi. Un es uzprasīju ChatGPT par šiem viesiem, ko viņš par viņiem saka. Un es tūlīt nolasīšu šo aprakstu, un jūs sapratīsiet, kāpēc viņi ir šeit. Šis pāris ir lielisks piemērs tam, kā apvienot ģimenes dzīvi ar profesionālo izaugsmi, vienlaikus saglabājot stipras vērtības un daloties ar savu pieredzi, lai iedvesmotu citus. Līdz ar to jums, tā liek viss. Tā arī beidzās. Lai iedvesmotu citus. Un kaut kā saskan, ne? Ar to, ko mēs šeit darām. Tā kā welcome Gunita un Andris. Pareizi saka Lankas, ja? Nesaka viens skaitli. Saka daudz skaitli. Lankas. Jā, Kā jūs jūtaties? mums viss forši. Paldies par iespēju. Vispār, kā saka to teicienu, kad ja Muhameds... ja kalns nenāk pie Muhameda, tad Muhameds nāk pie kalna. Tā kā šodien mēs esam atbraukuši Līnu pie kalna, mēs neesam savās mājās, mēs esam pie Gunitas un Andra ne mājās, bet... Gandrīz jau otrajās mājās, ne? Birojā. Vairāk jau te laiks tiek pavadīts nekā mājās, ne? Nomoda laiks noteikti, jā. Tā kā Līnas galvenais jautājums, ar ko mēs sākam. Es kaut kā iesaku vienmēr pajautāt cilvēkiem, vai jūs esat laimīgi? Jūs varat bišķiņ apdomāt šo jautājumu, ja? Bet ja pārāk ilgi apdomāt, tad būs skaidrs. Bet tas, ko es gribēju teikt, kad liels paldies, ka jūs uzņēmāt mūs, ka jūs piekritāt parunāt ar mums. Mēs uzsākot šo podcastu un domājot par tādām stiprām Latvijas ģimenēm, man pirmā doma bijāt jūs, lai gan mēs esam tikušies, man liekas, tikai 2 reizes. Es varbūt Gustavs vairāk. Šī 3. Jā, bet redz, kādu iespēju jūs esat radījuši par sevi. 4 bērnu vecāki, vismaz manā galvā stiprs pāris, gudri vecāki, apzināti vecāki saviem bērniem, un par to, kā jūs to visu vadat cauri ikdienai, par to mēs arī šodien parunāsim. Bet pirms jūs atbildat uz viņas jautājumu, es gribētu vēl ļoti tādu mazu piebildi ielikt, kad mums bija tikai 2 bērni, es atceros, ka Andris man uzrunāja, un mēs uz Andra aicinājumu atsaucāmies un atbraucām palikt pie jums ciemos, un pēc tam parunājāmies, pasarējām pusdienas paēst, un es teiktu, ka tas bija tas brīdis, kur tajā brīdī, kad bija diezgan sarežģīti, jūs bijāt tie, kas varēja pateikt, ka viss būs kārtībā. Tā kā viss saliksies, viss aizies, un jūs devāt to sajūtu, ka reāli stipri ģimene ir iespējama, un tad mēs turpinājām iesākt to. Jums ir ļoti radoši gājis pa šiem pāris gadiem. Jā. Jūs esat dubultojušies bērnu skaitziņā. Dubultojušies ļoti labi izklausot. Vairojamies mēs. Bet jā, Andri un Gunita, kā ir? Vai jūs esat laimīgi? Jā. Kā Gunita teica, tā ir. Jo zini, ka tas jau īstenībā ir arī normāli, ka var pateikt, jā, it kā vai neesam, un tad mēs saprotam, uz kuru pusi virzīt to sarunu, jo no katras sarunas jau kaut ko var paņemt un iegūt, tikai jāzina, kādā virzienā. Un kā Andris saka, var rakt dziļāk vienmēr, vai ne? Man patīk, Gustavs teica, šodien Andris raksta, var rakt dziļāk. Tad jautājums rokam dziļāk, kā jūs nonācāt šeit, jo tas jau pateikt, jā, ka esam laimīgi, jā, bet tas droši vien ir kaut kāds process, ne? Pastāstiet, kā sākās jūsu ģimenes stāsts. Kā mēs apazināmies? 3. 94. gads.
tajā laikā bija tāds interesants fenomens, bija baznīcas bija pilnas, jo, zin kā, padomju laikos viss bija ciet, un tad mēs atguvām neatkarību, un tad arī tāds fenomens kā baznīca likās kaut kas interesants, un tur daudz jauniešu arī gāja, un man viens labs draugs, viņš bija tajā laikā Latvijas čempions skateboardā, viņš arī gāja uz jauniešu vakariem, es domāju, vai nu viņš ir točingalu sasitis, vai nu tur kaut kas Krītot. Krītot, jā. Un es domāju, jāaiziet apskatīties, un es aizgāju vienu piekdienas vakaru, tur bija jauniešu tāds pasākums, un tur, varbūt ne pirmajā vakarā, bet kaut vairākas vakaras ejot uz turienes pamanīja, ka ir viena smuka meitene, kāda jauniešu vadītāja, un tad es liktu lietā visas savas Arsenālu. Prasmes, piesaistīt uzmanību. Vai man nostrādāja tikai viena? Man ļoti patīk, kā viņš runā un stāsta. Izskats tas nebija. Izskats tas nebija. Tā kā izrādās, izskats nav tas noteicošais. Man tiešām ļoti patīk, kā viņš runā, stāstas varēja stundām klausīties. Interesanti nians, tas nav pārgājis. Arī tagad 30 gadus vēlāk. Man bija jautājums. Es zinu, ka tu jau 6. gadu vadīji prāta rītrosmes. Tā kā, ja kāds grib kaut ko no rītiem 6:30 darīt, tad Andris ir opcija 15 minūtes laikam. Vai tu klausies viņa prāta rītrosmes? Es domāju, ka man varētu pat būt zvaigznīti par lielāko fanu. Viņa ir mans lielākais fans. Okay, jo tas ir ļoti interesanti, ka tu tagad saki, ka tu arī turpini klausīties, jo iespējams, ka tu esi īstais iemesls, kāpēc viņš to dara. Un es klausos arī viņu slepeni, pusslepeni atklāti darbā, ka viņš runā pa telefonu ar klientiem vai savā starpā kolēģiem. Man liekas, kā viņš to visu zina? Es viņam ļoti bieži prasu, kā tu to zini? Kā tu to māki? Bet es esmu savas sievas ticības rezultāts. Tad, kad mēs satikāmies uz to brīdi, tad vidusskolā, tie jāatcerās 90. gadi. Vidusskolā mans labākais draugs bija Rolands Udrs, mūziķis Udrītis, kurš šī brīdī, diemžēl, ir ratiņkrēslā un pavisam cits dzīves rezultāts. Mēs tajā laikā, viņš dzēra tajā laikā, viņš man bija labākais draugs, klases biedrs. Mēs bijām ielu muzikanti, un tas bija ļoti krūti 90. gados. Mēs Rīgā spēlējot vienā sestdienā varējām nopelnīt vairāk nekā mūsu vecāku veselu mēnesi strādājot. Viņš dzēra tajā laikā tikai kolu, mēs dzērām vispārējo. Dēļ šāda te saviesīga dzīvesveidas nekur neiestājos. Pēc vidusskolas, kā rezultātā man vecāki palika dusmīgi. Pateica, tev jāatrod darbs, un es pēkšņi kļuvu, tad, kad mēs satikāmies, es biju maza, teiksim tā, pusnodzerta nelaime ar vidusskolas izglītību un gaļas izcirtējis. Un tajā posmā, kurā es atrados, es tik tiešām tos savus lielos sapņus biju nolicis malā, jo vīde ļoti ātri ietekmē. Un tajā kontekstā mēs satikāmies ar Gunitu, viņi man pēc pāris nedēļām sāka saukt par direktoriņu. Mans direktoriņš. Un 2 gadus vēlāk es nodibināju valodu vēstniecību, kas šobrīd ir Baltijā lielākā valodas skola. Un tad tirpiņas aizgāja, ka tu stāsti, jo es tieši nesen arī neatceros no kurienes arī dzirdēju, vai kaut kas bija atnācis no terapijas un man stāstīja vai kaut ko, kad tavs vīrs ir tavas ticības rezultāts. Respektīvi, kādu redz sieviete savu vīrieti, tāds viņš ir. Mums vīriem ir vajadzīga tā meiteņa atbalsts. Ja mūsu meiteņa mums tic, tad mēs varam iet. Bet tas ir kaut kādā neapzinātā līmenī. Tas nav tā, ka vienkārši tā kā, bet tādā neapzinātā līmenī, ja tu skaties uz vīrieti, kad tu saki un abrīno, kā viņš to zina, kā viņš to māca. Pat ja iespējams dažreiz, kad tu saproti, kur viņš to zina, ja? Bet tu turpini to abrīnu, man liekas, ka tas spēj celt ļoti tālu rezultātus abiem kopā. Bet kā saknē varbūt kāds, kas klausās un domā, ka kur mērkaķis, ko es viņam ticēšu? Bet tāda ir tā izvēle. Jā, izvēle, jā, protams, bet tas iedrošinājums. Saknē jau ir, tā ir prasme iedrošināt cilvēku. Un kā to arī Gunita stāstījusi, jo man dzīvē man ir paveicies ar to, ka no tevi tik tiešām arī ir iedrošinājuma dāvana. To ir vairāk cilvēku teikuši, un no tiem, ko es esmu dzīvē sadarbojies, es esmu izteikti 2 cilvēkiem, tev un vēl vienam. Kad, tā ir tik tiešām arī izteikta dāvana. Un vienreiz arī Gunitei prasīja, kā tu no kurienes tev tas ir? Un tā tava atbilde bija? Pavisam vienkārši, jo citreiz liekas, man vajag pamatojumu, lai to cilvēku paslavētu. Bet var sākt no otra gala atrast kaut vienu mazāko lietu, kas tiešām tu no sirds varētu pateikt, tas ir forši, vai man tas tā, patīk, vai novērtēt. Un ļoti bieži tas sākās ar ārējo.
zin kā, lai cilvēki iepazītu, varbūt vajag gadu, un tad varēs pateikt, cik labi tu strādā. Bet tas pirmais citreiz ir arī, forša frizūra, smuks apģērbs, un ar to vajag sākt, jo, ja tu pamanīsi vienu labu lietu, pat ja tā ir āršķirīga, tad tu pamanīsi arī otro, tad tu pamanīsi trešo, un tad pēc gada tu jau būsi to attīstījis, ka tu ieraugi cilvēku kā potenciāli, ko viņš citreiz pat nezina, ka viņam ir. Jo tas likums ir tas, ka uz ko tu fokusējies, to tu vairāk pamani. Ja tu viņam sāc pamanīt, viņš nenoliek traukus vietā, viņš zeķis nenoliek vietā, bet pēc mirklīša tev būs 2 lapas puses saraksts ar to, kāpēc viņš ir mērkaķis. Ja? Bet arī darbojas uz otro pusi, kad šitā lieta viņš dara labi, viņš tomēr strādā, viņš ir uzticīgs, un tu turpinās pamanīt tās labās lietas, un to izceļot, mēs neviļus radam ap sevi vidi, kurā ir droši augt. Un es jau būtībā uzreiz attiecībā pa pāriem varētu pieteikt, ka pēc tam vairākus gadus atpakaļ, vairākus gadus uz priekšu, tieši šī nianses palīdz pāris pasargāt, jo viens ir, ka tev nav filtrs, tu ieraugi otru, un ja tu ieraugi vienu sliktu lietu, tu ieraugi otro, trešo, un tad liekas, es tev vairs redzēt negribu. Bet tas ir tagad, mēs sakam uz otru pusi, ieraugi vienu lietu, ieraugi vēl un veido to sarakstu, kas tev tai otrā cilvēkā patīkot novērtē un tur to dārgu. Un tad ienāk trešie no malas, trešā persona no malas. Tas var būt priekšnieks, tas var būt draugs, tas var būt komentārs no sociālajiem mēdījiem. Kaut kas, ko tu pēkšņi dzirdi, tev ir citas brilles, un tu redzi caur to komentāru, caur to repliku, caur to piezīmi, tie var būt kaut vai vecāki. Un pēkšņi tu atkal sāc to otru redzēt negatīvā gaismā, un tu vairs nevar atrauties, tev pēkšņi viss paliek pelēks, vai ne? Un ir ļoti jāmāk pasargāt vienam otru arī no trešās personas piezīmēm, lai nav tā, ka tavs labais saraksts ar vienu komentāru var izgaist tā kā burbulis. Bet tā, man liekas, visiem tā ir, jo tu vairāk iepazīsti cilvēku, jo tu sāc viņā ieraudzīt ar vien vairāk lietas, un tad šī gadījumā ļoti apzināti ir jāspēj fokusēties uz to labo, bet es arī domāju, ka te ir arī otra problēma, ne problēma, bet atbildība ir, kad tevī saskat labo, tev varētu sakāpt galvā. Atbildība tev nāk līdzā, tikai tāpēc, ka tu redzi, ka tai meitenei ir rozā brīles, jo nedrīkst tiešām būt kā mērkaķis. Bet tā ir ļoti, man liekas, tev ir jātaisno cerības, jo, diemžēl, angliski tas teiciens, kad it takes two to tango, kad, lai dejot, vajadzīgi 2 cilvēki, un tā arī ir, bieži vien, diemžēl, nākās atzīt arī konsultējot pāris, kur mums ir nācies strādāt uzņēmēji, kas, mums pilna bildi jāņem, jo ne tikai uzņēmēji darbība, bet arī, kas notiek dzīvē. Tad, diemžēl, es daudz, kur vairāk redzējis, ka meitenes cenšās un puikas ne. Bet tas ir, par ko mēs arī runājam, kad visi runā par biznesu, par sasniegumu, par rezultātiem, visi runā par to rezultātu. Bet man liekas, ka mēs jau esam sākot šo podcastu atklājuši, kur ir tas sākums. Tas sākums ir šeit, viņš ir mājās, viņš ir, tur, man liekas, rodās tas kaut kādas nākotnes rezultāts. Tāpēc, ka dzīvē ir daudz kas vairāk nekā tikai biznesa. Jā. Tāpēc arī prieks, ka mēs varam jūs uzrunāt šajā podkāstā ar to tieši ģimenes tēmu, jo jūs jau, man liekas, pārsvarā runājat par uzņēmējdarbību, par sociālās vidas veidošanu, kā sasniegt 10 miljonus skatījumu. To mums ar to mums bieži sāk intervijas vai pajautā sākumā. Mēs nejautāsim. Un nav nevainas, bet zinot to, kam ir jābūt pamatā, lai varētu brīvi aiziet uz darbu, kaut vai ar smaidu un izdarīt savu darbiņu, protams, ir jābūt sakārtotai mājas pusē. Jo es nezinu, kā jums, man ir tā, ka es varu tikpat labi arī nenākt mājās, ja mums savā starpā nav kārtībā. Jo tāpēc, ka prāts aiziet kaut kur citur, kur tu tad iet? Tad ir jāiet atpakaļ un jāizrisina tas, kas tur varbūt ir sastāvējies, ja sakreņķējies. 93. gads, Andris ir labākais stāstnieks rajonā, tāpēc tu viņā, kā saka, ieķeros. Bet redzi, te īstenībā arī ir tas, par ko mēs iepriekšējā podkāstā runājam ar viesiem par to, ka cik svarīgi ir tā vīriešu pārliecības sievietē. Viņš var aizrunāt to galvu. Justās arī man aizrunāja. Galva vienkārši ar sapņiem mums jau nekāds it nebija izskats, mums nav nekāds mēs neesam nekādi šitie te Elaine Delon vai... Mēs ņemam ar to, kas ir. Jā, tad jāmāk runāt. Kā jūs nonākat tālāk līdz... Mēs sākām draudzēties, brūtēties, un tad ātri mēs sapratām to, ka mēs gribam dzīvot kopā, un mēs nākam no reliģiskas pārliecības, tad vajadzētu precēties. Un tad 20 gados mēs apprecējāmies. Pēc 2,7 gadu draudzēšanās
mēs apprecējāmies un tagad jau ir sudraba gals. Mēs jau esam nosvinējuši. 25. Sudrabs ir 25, tagad mums ir 28. Un Tagad, kopā ir 30. Jā. Skaisti. Jā, ļoti. Gandrīz tikpat, cik man gadu. Jā. Cik jums aizgāja līdz pirmajam bērnam? 2,7 gadu īsmā ir diezgan daudz, man liekas. Robertam vakar 2,7 palika- mēs nodraudzējāmies, tad mēs apprecējāmies, bet tad mums, pat cik, mums bija ļoti interesanta laulība sākumā. Mums bija nedēļas nogalas laulība, respektīvi es strādāju pa nedēļu strādāju, Andris atkal pa nedēļu bija Lietuvā savā koledžā. Un tad mēs satikāmies reāli piekdienās, sestdienās, svētdienās. Pirms vakars, sestdienas, svētdien, jā. Nu, mēs sapratām, ka tādā gadi, režīmā tā. laikam uzreiz bērns nevajadzētu. Un Roberts mums piedzima 25 gados, 5 gadus vēlāk. Bet ļoti gaidīts projekts, kā mēs sakam. Jā, es tieši gribēju teikt, mums varbūt liekas tā ilgi gaidīt, jo mums ātrāk pieteicās Rudolfs vai nemalies pēc kaut kāda pusotra gada. Bet redz, viņiem bija nedēļas nogales attiecības, tātad, ja saliktu to tā. Sanākt apmēram tas pats. Jo tad, man liekas, tas ir ļoti bieži redzējis pāros, ka viņi nav pietiekoši ilgi bijuši kopā divatā, un tad ienāk 1, 2, 3, 5 bērns vai cik ienāk, un tad tev tie 10 gadi aizskrien, un tu jau esi aizmirsis, kā bija toreiz, kad mēs tikko Tur es to varētu oponēt. Jo redzi, vienmēr var atrast atrunas. Mēs neiztrakojāmies, vai mēs tur to vai šito. Krieviem ir tāds teiciens, ļubuši, ka tāds ļubī sanišķi vazīts. Patīk vizināties, tad priecājas arī. Naktīs tums dienā. jā, tad stum raga viņas arī pret kālu, smaidīgi seja. Iztrakoties ar bērniem, man liekas, maziem toči nevar kopā. Tur nevajag iet uz klubiem. Bet īstenībā mums tagad ar 4. bērnu arī tas pats. Mēs esam atraduši formulu, ka tu vari aizbraukt mierīgi uz spā. Viņš tāpat guļ lielāko daļu. Tas jau ir ar 4. zaķīt. Tur jau Jā, tas ir next level. Jā, kā jums bija tas sākums? Bērni bija vairāk izaicinājums vai tāds tā kā saliedēšanās pasākums? Liekas, kuram bērni nav izaicinājums. Vārdi tiešajā, labajā un arī grūtajā nozīmē. Jo tu jau nezini, ko tas sagaida. Un pie tam vēl, tad, kad tu staigā, liela punci, katram ir viedoklis. Tev būs tā, un akdienās tev būs šitā, un ja to vēl sasūcās, un tad bērns piedzimst, tad katram ir viedoklis, ko drīkst barot un dot, un ir grūti, tāpēc, ka tev nav savas pieredzes, un tu vienkārši staigā un balansē starp komentāriem, līdz kamēr tu nonāc pie tā, kad, lai būtu kaut nedaudz bišķiņi vēl prātiņš mājās, no tā, ka diena ar nakti saplūst kopā, un tev miegs, tu vispār nezini, kad tu var gulēt, kad nevar gulēt, tad ir jāsāk tā bišķiņi pastumt nost un savā ziņā pat pateikt, ļoti labi, ka jums tā ir, paldies par padomu, un šavai tā mājās sēdēt un saklausīt, ko tas nozīmē man, ko tas nozīmē mūsu kontekstā, ko tas nozīmē mūsu dzīvē. Jā, man liekas, tas, ko tu tagad pasaki, ir tāds, vēl tajā laikā, kad sanāk, ka jums vēl dzīve tie bērni, tas tāds ļoti drosmīgi, ka tu to apzinājies un ka tu vari nolikt tās robežas, jo tas šobrīd ļoti jaunajām māmiņām ir, grūti izdarīt, kad nāk no visas sociālās vidas arī visi tie teikumi, teksti, bildes, viss pārējais, tu izveido to savu pasauli, kā būtu jābūt ideāla gadījumā, tev tā nav, un tu tās robežas neesi nospraudis, un ir tik grūti sēdēt mājās ar to bērniņu, ja tu vēl esi pilnīgi viena pati un vispār saprast, kas ar viņu jādara, vai es esmu laba mamma, kā es vispār jūtos, kur vēl kaut kādu savu pašizaugsmu, tur vispār nekas par to maz nav laika domāt, un tā kā vispār saprast to savu ceļu tajā mātes lomā. Vai, Andri, tu arī iesaistījies tajā visā? Nē, mums bija ļoti konkrēta vienošanās, jo mēs to ļoti ātri sapratām, ka mums nestrādās tas, jo es strādāju ar galvu, nevis ar rokām. Tad man intelektuāls darbs, tad es vādu valodas skolu, un tajā laikā es biju arī viens no galvenajiem pasniedzējiem. Tad man 8 no rīta ir jābūt nodarbībās, man ir jāmāk noķert perimetri, kas un kā notiek ar mūsu klientiem. Un es pamēģinājām kaut kādas pāris nedēļas to vai mēnesi, kad es sāku pieķert sevi, kad vispār, ko es domāju pa dienu, ir kurā starplaikā es varētu aiziet līdz mašīnai un pagulēt. Tad es sapratu, ka tad es nemācīšu pelnīt ne naudu, ne es būšu normāls tētis, mēs ar Gunītu vienojamies, ka nebūs tā, ka es pārnākšu mājās, man ir otra mājiņa. Bet vai tu viņai kaut ko piedāvāji, vai tu viena pati to nes uz sevīm? Es domāju, piemēram, es atvainojos, es bišķiņ piebildīšu šeit te, viņa nese uz sevīm.
Es nezinu, kā tu tos 10 gadus novilki. Jo viņi būtībā mums sadzina, visi 4 bērni mums sadzina 6,5 gados. Viņi negulēja laikam vismaz 7. Viss cieņa. Tagad man tirpiņas skrien, jo man... 4,6 vai kaut kas ar mums jau 2,2 liekas. Plus vēl pēdējais bija ļoti smags gadījums ar asiņošanu 4 mēneši. Un vēl, tur bija čau. Un viņi pēc tiem 4 bērniem viņi izskatījās. Zin kā parasti tās teiciens, ka, ja tu slikti izskaties, tad, ja tu izskaties tā kā pasas bildē, tad, tu pie doktora jāiet. Kad pasas bilde parasti ir tāda sliktāka, tad viņai pagāja 3 gadi pēc pēdējā bērna, lai viņa sākt izskatīties pēc pasas bildes. Kāds 7 gadi vispār, lai atkoptos. Tas gan paprās. Es domāju, tas tieši tāpēc, ka mums arī bija ekstrēms gadījums ar 4. grūtniecību. Bet jā, mēs vienojāmies, ka, tāpēc ka es pa dienu esmu ļoti nogurusi, paprasīt viņam otro mājiņu, tā, kad nebūtu godīgi. Katram ir savs. Mēs gan vienojāmies, ja pa nakti viss striķi trūks, kaut kā jāpamainās. Bet jums bija kaut kādi cilvēki, kas palīdzot, viņiem vienkārši tā visu? Mums bija. Jā, kaut kāds auklītis bija, uz kaut kādu brīdi, loģiski, pēc 4 bērniem tas jau ir pavisam cits līmenis, ar vienu. Bet, zin kā, tie, kas klausās, mamītes ar 1 vai 2 vai 3, ja ir kaut kāda lieta, ko es sapratu, labi, ir kaut kādas lielās nostādnes, ko vajadzētu darīt, bet tāpat laikā atšķirās. Atšķirās to, vai vīrs ir uzņēmējs, vai viņš nav uzņēmējs. Viņš strādā algot darbu vai ļoti stabilu darbu, vai mamītei, kāda viņai ir bioloģija, kas viņai ir ar organismu, kāds tas bērniņš ir piedzimis. Ja? Ir klusie mierīgie, ir tādi, kur 2 gadus brēc no vietas. Nevaru iedot vienādu formulu, un citam no banāna pūšās vēders, un citas vienkārši laimīgs, viņš kilogramiem iekšā. Nav vienotas formulas, un tā ir tā brīvība, kas ir jāiegūst, kad jāsaprot, kā Gunita arī minēja, kas darbojas mūsu gadījumā, mūsu kontekstā šobrīd. Tas nenozīmē, ka viņš nevar mainīties uz labu vai uz kaut kādu citu labākies, bet kas mums darbojās, un ar to brīvībā dzīvot. Nē, man liekas, wow, Gunita, tas tev. Ja? Es vienmēr arī savā profesionālajā varbūt jomā, kad ar mamām saskaros, vienmēr saku, vienmēr meklēt palīdzību, tāda ir nepieciešama. Tas, ko tu saki, kas ir tas, kas mums strādā arī, tā kā ļoti, ļoti svarīgi, ja nevis skatīties atkal, kas strādā citiem, vai man mamma teica tā, kā tu neties tad galā tik daudz visādi gadžeti, mēs agrāk audzinājām bērnus, visi izaug normāli, bet mammu jau tas tajā brīdī nekādā veidā, viņa nevar pateikt, jā, ko es te sūdzos. Viņa nav gulējusi, viņai nav varbūt pēdus normāli mēnesi pilnvērtīgi, ja, un viņai vajag kaut kādu palīdzību. Meklēt palīdzību. Ja tas nav partneris, tad meklējam, tuvākajā draudzinu lokā, ģimenes lokā, ņemam aukli, maksājam naudu un tā līdzīgi, bet nepalikt vienai tajā. Kas ir viens no faktoriem, kad mēs sākām šo podcastu, mēs arī jautājām cilvēkiem, kas ir tas, kas kavē varbūt par domu par ģimenes papildināšanu un emocionālai atbalstu trūkums bija 2. vietā aiz finansēm. Tā kā vienkārši katastrofāli mamām pietrūkst tā emocionālā atbalsta. Tagad es varētu negluži oponēt tev, bet piebilst. Tur gan ir dziļāka sakne par to, jo pētījumos, un kad mēs skatāmies par demogrāfiju, tas nav tikai tāpēc, ka labklājība pieaug. Tas ir viens, bet ja mēs paskatāmies pašā Izrēlā, labklājīga valsts, bet viņi ir priekšā ar saviem 3, cik bērniem vidējais, ja, uz ģimeni. Tas ir tāpēc, ka sabiedrībā vispār pēdējos 20-30 gadus rietumu civilizācijā netiek mācīts par to, ka bērni tā ir svētība, ka tas ir kaut kāda vērtība. Tas vairāk ir tāds, es jūs nemāku gumiju vilkt. Vai arī karjeras beigas. Īstenībā. Man ir tik daudz, ka es pateicu par 4. man ir tik daudz prasījuši. Līdz 3. vēl viss labi, jā, tā kā forši veseli, tā kā kupla ģimene, kad paziņojām par 4. tad bija tāds... Tā kā ko, jā. Bet uz to var īsi atbildēt. Cilvēki savā starpā, mēs viens otru atbalstam, balstoties uz to, vai es tā darītu, vai es tam piekrītu. Un ja atbildi ir nē, tad to otram nemaz nevar atbalstīt. Kaut arī jāskatās, kāds ir jūsu ģimenes aicinājums, kāds ir mūsu ģimenes aicinājums, citam bija pavisam kaut kas cits. Un es atceros, savā laikā mums bija viena ģimene Latvijā, kurai bija 16 bērni. Mēs taču visi noelsāmies. Un tikai tāpēc, ka es 16 varbūt nepaceltu, bet tai ģimenei bija pilnīgi cits aicinājums, vai ne? Un cits pasaka, jums 4, jūs traki. Ne, bet tā demogrāfija, bet tai pašā laikā, katram ir tas savs ieliktais, un ir ļoti forši atkal mācēt ieraudzīt, kad, super, maleči. Tas, ko Andri, tu teici arī, kad netiek mācīts, kad bērni svētība šobrīd bija aptaujas, klausījos tieši arī nesen podcastu, un
Tur speciālisti runā par to, ka aptaujā šobrīd jauniešiem ģimene un ģimenes veidošana, bērnu ienākšana ģimenē ir 22. vietā no visām prioritātēm, ko tas ir pēc vidusskolas beigušiem tātad jauniešiem, kādas ir viņu prioritātes tālāk dzīvē tuvākajos 10 gados, 22. vietā tas ir. Jā, un tas ir vairāk paaudzēs. Tas, ko tu arī Gunit pieminēji, kad tev nav tāda iepriekšējā paudze, tuvākie cilvēki, kas tev atbalstīja, tāpēc, ka tas ir patiesībā ievazājies jau no 50. un 60. gadiem. Tas nozīmē, ka vairākas paudzes ir izaugušas ar to, ka bērni nav vērtība, ka tas ir tikai negadījums, neteiksim, tā kaut kā gadījās. Bet, vai nasta. Vai nasta, jā, un tad attiecīgi, ja tas netiks audzināts, ja mēs nepacelsim to, kas ir patiesās vērtības, ja, tādā ziņā paldies jums, ka jūs to ceļat gaismā, ģimene un loģiski arī bērni, tā ir vērtība, tad ja mēs to nedarīsim, tad mēs arī paliksim joprojām tur, kur mēs esam. Bet vēršot to uz labu, runājot par to, ka nē, tā ir vērtība, pie tā ir vērts strādāt. Biznes tas ir forši, bet bērni tas ir vēl foršāk. Ja? Mēs esam visās gudrās grāmatās lasījuši to, ka neviens pie kapa malas neatcerās, kaut tas būtu vēl 7. projektu paņēmis. Ja? Vairāk ir par to, ko viņš pavadīs laiku ar saviem tuviniekiem un kas ir bijis, kas paliek pēc viņa. Tā ir vērtība un pie tā ir jāstrādā. Tas arī labs vingrinājums, ja kādam ir iespēja to izdarīt, pagulēt kapā savā. Padomājiet, kā būtu, ja gulētu kapā un kas būtu tas, ko tu novērtēji tur apkārt. Vai tas būtu vēl viens biznes, kur tu nepalaidi, vai tas to varbūt būtu kaut kas cits. Un tā svētības sajūta man īstenībā arī neienāca ar pirmo bērnu. Es raudāju pirmo reizi, kad man piedzima 3. bērns. Es pie pirmiem 2 neraudāju. Un arī kaut kur mēs kaut kā esam, pārkāpuši, izkāpuši no kaut kādas programmas. Man liekas, vismaz es personīgi, kur es tikai ar 3. bērnu sāku no sirds izdzīvot bērnu un priecāties par katru, jo tas ir šis ļoti interesants. Ar 3. jūs kļūst par ģimeni, reāli. Ar 4. jau kā dzimt. No sākuma ir pāris, tad ir tā ģimenīte, tad, jā, ģimenīte, bet pie 3. tas jau ir ģimene. Bet tas, ko jūs arī teicāt par to, ka jums bija diezgan strikti sadalīts, tu gāji strādāt, Andrija un Gunit bija mājās, tātad vai jūs varat teikt, ka jums jau no paša attiecības sākuma bija tāds skaidrs mērķis, uz kurien jūs ejat? Kas jums ir nepieciešams un kā jūs to sasniegsiet? Man liekas, tik skaļiem vārdiem nē. Man liekas, mēs esam no tiem, kas priekšā to daram. Citreiz mēs zinām, varbūt nedēļas griezumā, mēneša griezumā, es nezinu, es neesmu nekad bijusi tā, ka zinu 5 gadus, 10 gadus uz priekšu, kā tagad varbūt ir ļoti labi strateģiski kaut ko pafunktierēt. Mēs esam iemācījušies, ka tu vari domāt, un citreiz skatīties, kā tas attīstās, vai varbūt pat pārmainās, ja, un citreiz kaut kas neattīstās. Un tāpēc ar tādiem ļoti lieliem un es darīšu, un es skriešu, varbūt nemaz nevajag. Ja. Labāk ir tā, ja es varēšu. Es gribētu piebilst to, ka tu uzņēmies to lomu. Jo vienam tas ir, un visbiežāk tas ir sievietei tīri arī kaut vai fizioloģiski no tā, kad bērniņš viņai dzimst, nevis mums. Tu tiešām arī uzņēmies to savu lomu kā sieva, kā mamma. Un pateicoties tev, mēs arī esam varējuši izaugt uz to, ko mēs esam izauguši. Bet vienā brīdī es izgāju cauri tam iekšējam sietam, jo maziem bērniem pārsvarā laiks paiet tomēr mājās, mājas sienās. Un tad, kad es tur esmu, un sevišķi es esmu vien pat, ļoti labi var dzirdēt sevi, ja? Un tad es domāju, es noteikti varētu kaut ko vēl dzīvē padarīt. Un man bija iespēja, tāpēc mums ir kopīgs uzņēmums valodas skola, un es esmu angļu valodas skolotājs, taču jebkurā brīdī varēja aiziet atpakaļ stundās un mācībās. Jūs tā ļoti pieticīgi runājat par to valodas skolu, jums ir, man liekas, jāapsaka, ka jūs ir lielākā valodas skola Baltijā, ne? Tā sanāk. Tā sanāk. Bet arī mēs viņu veidojām no mazumiņa, līdz ar to tā kā grūtniecība, tu pieroda laika, nebija tā, ka uzreiz mums iedeva milzīgi. Bet tas bija pirms bērni, jūs jau sākāt biznesu jau pirms? Paralēli. Jā. Patiesībā, kā es saku, mēs sākām brūtēties 18 gados, 19 sākām strādāt kopā un izveidojām valodas skolu un 20 gados aprecējāmies, un tad bērni bija tajā posmā kaut kur pa ceļam. Un atnākot uz darbu, es varu mācīt. Un es skaidri un gaiši jūtu, kad vāc velk uz mājām, liekas, tiem maziņajiem man vajag. Un es dzīvoju ar tādu dalītu sirdi ļoti ilgu laiku. Un tad man vajadzēja, tā teikt, nopaļoties. Vai es visu laiku būšu raustīta, tas arī nozīmē ne īsti kvalitatīvu mammu, ne īsti kvalitatīvu skolotāju. Ne? Un vajadzēja saprast, kam es to
kam es sevi noziedošu, ja izsmērēšu vairāk. Un es sapratu, ka bērniem mamma ir uz laiku vajadzīga tik, cik pēc tam, kad viņi tīņi vai lieli, vairāk nevajadzēs. Un tad mēs, tad bija mierīgāk novienoties, kad es būšu tur, kur man ir jābūt. Ja kaut ko var paņemt no tā līdzi, ir tas, ka visu nevar uzreiz. Nevar gribēt izaugsmu karjerā, ceļot pa pasauli un ka bērniem visi kārtībā. Bet to visu var dzīvē piedzīvot. Tikai pareizā secībā. Nevar gribēt Jāņus un Ziemassvētkus vienlaicīgi. Bet var izaudzināt foršus bērnus pēc iespējas, un pēc tam arī attīstīt karjeru tālāk. Un šī brīdī mūsu bērni ir izauguši, un nevienā brīdī nav tāda sajūta, kad vilciens būtu aizgājis garām, un ka Gunita tagad vienkārši sēž pēdējā vagonā kaut kur un neko nepiedzīvo dzīvē. Kur sievieti, man liekas, Gunitei gribētu pajautāt to jautājumu, par ko viņa šobrīd ir ļoti liela saruna, ir par to, kas ir mana realizācija. Mēs esam vienojušies, ka tomēr sieviete ir tā, kas paņem vairāk uz savīm, jo tā ir dabā sakārtots, bet viņi saka, kā tad mana realizācija? Es tagad esmu jauna, sprigana. Es zinu, Gunits atbild, es pēc tam pateikšu savējo. Bet, un es saku, ka tieši tā jau arī ir tā realizācija, tāpēc, ka tā iespēja būt par mammu, un saprot, tu jau neesi tā, mamma nav... Kā viņi sauc to soliņu sportā, kad tu netiec uz laukumu? Rezerves soliņš. Ja? Mamma jau nav ne sots, ne rezerves soliņš, ka tu tagad esi atstāt uz kaut kādiem gadiem, un tu vairs neesi sacījuši zirgs, ja, un nerealizējies. Tur, kur tu esi, tur tu realizējies. Tu esi mamma, tad uz visiem 100% izbaudi. Tā ir tā spēle tajā posmā. Tu esi mamma otrajam bērnam, jauna spēle. Katram tam posmam ir savu garšu. Kā tur var nerealizēties? Es nezinu, man liekas, tur viss jāliek. Tāpēc, ka tev reku, tu ieeji savā Instagram feedā un skaties jau, bet šitā mamma paspēja būt TV raidījuma vadītāja, attīstīt sociālos tīklus, viņam vēl mazs bēbijs, tā kā viņa var visu, un tad tev ir tas spiediens, kad man arī tagad ir jāvar. Mēs neredzam ļoti daudz no aizkadra. Es pilnīgi piekrītu, ka mēs neredzam, bet tas spiediens, viņš ir, bet man tik ļoti patīk, kā tu pateici. Man pilnīgi sirdsmiers ienāca. Un vispār, Andri, paldies, tu man arī pateici, tad būs man saruna ar Gustavu pēc tam par to. Es jau atvainojos iepriekš. Es varēšu vairāk strādāt? Yes. Es teikšu, ka šis ir laikam tas, ko es varu, daudz ko no jums var paņemt, bet tas, kas man iesit tagad bišķiņ pa galvu, ka mēs jau varam darīt, bet tad sanāks tā pusgāzīta tāda, tā ne tur, un visi jau mēs gribam, vai, mēs zinām, ko mēs gribam savās attiecībās vai savā ģimenē, vai kādi mums ir sapņi, bet man gribās bišķiņ iekāpt tajā upurī un teikt, bet man ir grūtāk, nāc man palīgā, nāc tur arī ar bērniem un bet... Labi, jā, katram ir savu lomu, tā ir, bet arī viena no atziņām, kas man bija savā laikā jāpiedzīvo, un tas nebija viegli, bija tas, ka pa to dienu, kas ir atbildīgs par Gunitu. Ja tā ņem, ja man Dievs ir uzticējis vienu cilvēku, un viņu sauc Gunita, kas par viņu ir atbildīgs? Jo, ja es, piemēram, dienas laikā, es neesmu par sevi parūpējusies, es neguļu dienas līdzi, es vienkārši sev izdragāju, vēl iztīru visu māju, un tad es esmu ritīgi, tā kā lupat, atnāk Andris, es viņu vainošu par to, ka es esmu izsmērējusies, vai ne? Un man nācās atzīt, ka es daudz kur lienu, tur, kur nevajag. Un man bija tā, ka man likās, ja es teikšu jā, piemēram, vienalga draudzene aicina, jā, tur vajag palīdzēt, jā, pievākt vajag, jā, un pašai 4 bērni mājās, pašai mājās, un kā Andris saka, visām pudelēm pa korti. Un es dabūju mācīties arī, ka nē, arī ir atbilde. Tikpat labi respektējam, ka jā, izklausās labāk, jo cilvēki ir priecīgi. Bet dienas beigās cilvēki priecīgi, es esmu izsmērējusies. Un tad citreiz jāskatās, kā pateikt nē, vai nē, tagad es nevaru, es to varēšu izdarīt nākamnedēļ, vai ne? Iemācīties to balansu starp jā un nē, un tad saprast, ka patiesībā tad, kad tev ir mazi bērni, ļoti bieži jāsaka ir nē uz ārpusi. Un tad ir vieglāk izcelt, un es sāku piedzīvot vien vairāk, tieši pēc tā, ka es iemācījos pamazām tā,
Tas nav slikti, tas nav egoistiski pateikt arī nē uz ārpusi, ja man pašai pilnas rokas, un es tad nebūšu vīram, ja sievas pabirs un bērniem mammas pārpalikums. Vai ne? Un tas ir arī mums bija jautājums par to, kā šādos brīžos, tad, kad tu apraksti to sajūtu, kā tu jūties, ja, un, piemēram, Andris no malas redz, kā tu jūties, viņš grib kaut kā tev varbūt palīdzēt emocionāli, vai arī tu saproti, ka tev pat tajā grūtumā, kurā tu esi ikdienā, tev tāpat ir arī jābūt partnerattiecībās, jāmāk pacelt sevi un arī Andri kā partneri, jo, kā jau jūs teicāt, ja, viņa tev iedvesmo kļūt labākam visu laiku, un kā izlavērēs tev šo, ka tad, kad tu esi tajā nogurumā, pārgurumā, un kad jūs redzat, kad ir šie grūtie brīži otram, kā palīdzēt viņam? Man bija labs jautājums, kas man atpūtina, uz ko es no sākumā nezināju atbildi, un tad es sāku no otra gala, kas man nogurdina. Un tad es sapratu, ja es daru to, pēc tam mēs nelietojam. Katram cilvēkam ir kaut kas, kas dod dzīvību, un tieši otrādi pēc tam tu jūties tā kā izžmiegts. Un mēs to fronti kaut kā mācējām viens otram respektēt. Piemēram, Andrim, viņš atpūšās cilvēkos. Es devēju, un es pēc tam vai ne? Un ja mēs sestdienā pamožamies, tad Andrim, kur mēs varētu braukt, es jau nedēļas visu kaut kur izbrauku, kā es cilvēku satikus, man gribās mieru, un mums vajadzēja savā starpā atrunāt, kā mēs atpūtīsimies, kā mēs viens otru palaidīsim, ja kādam vajag svaigu gaisu un otram vajag lasīt vai vienkārši nekur neiet, vai ne? Tā jau ir tā laulība. Un kā jūs to izdarījāt? Kaut kādā brīdī, tas sākās, tas pārāk no amatierismu uz profesionālismu. Tu kļūst par profesionālu vecāku. Ja? Ar vienu var iet pēc feeling diezgan daudz kur. Bet tieši tāpatās arī biznesā, tad, kad tev tur varbūt viens klients ir vai kaut kāds viens projektiņš vai viens kaut kāds e-pasts dienā, jā, tad, mēs varam baigt daudz ko žonglēt. Bet tad, kad tev ir 10 un 100 lēmumu, citreiz arī pat dienā, tad tev ļoti jāpieiet profesionāli pie lietām. Līdz pat tam, ko tu ēdi, kā tu ēdi, cik tu kafijas dzer, burtiski tik smieklīgi tas varbūt liekas, bet patiesībā tas kļūst, mazais tagad aizgāju gulēt, kāda es jūtos, tukša, man arī jāiet gulēt, vienalga, vai es gribu, vai es negribu, es gribētu iedzert 3. kafiju, bet es zinu to, ka pēc 3. kafijas es palikšu šitāds te, es nedrīkst dzert 3. kafiju, es taisīt liepziet tēju, sākās disciplīna un sākās profesionāli lēmumi. Un tas jau atšķir tev vienkārši no iesācēja uz tādu, kas jau iet uz lielāku mērķi. Un tā tas arī. Man liekas, mēs pieskaramies super lielai tēmai, kas ir sevis pētniecība. Un saprast, ka tas, kas brauc cauri 16, 18 gados, kā es atceros, 18 gados varēja 2 dienas dzert, un man palika tikai labāk. Švaks, tagad 35 gados. Mēs nedēļu varējām turēt. Man būtu norakstīta nedēļa pēc tam, un tad vienkārši mums ir jāsaprot, ka mēs augot, ejot uz priekšu, kļūstot pieredzējušāki. Paliekot vecāki. Pieredzējušāki, zinošāki, mums ir jāmācās vairāk par sevi un jāmeklē tās, kā kļūt stiprākiem, kā dot to dzīvību sev, un kas ir, pieņemsim, pētīt uzturbagātinātājs, pētīt kaut kādus savus pulsus vai vēl kaut ko sākt, vienkārši iedziļināties tajā dzīvībā un kā viņu dabūt dzīvīgāk, un tad jau tur rodās kaut kāda atjaunošanās. Jā. Tad tā varētu būt atbilde, kad pētīt sevi, tad arī tu atradīsi, kā atgūt to dzīvības enerģiju. Man parasti ir tāds izaicinošs jautājums, vai tu zini savus rādītājus, jo viens otrs no mums mašīna aizved biežāk uz tehnisko apskatu, nekā zina pats savu kaut vai asins stāvokli. Ja? Vai tev pietrūks dzels, vai tev nepietrūks dzels, vai tev ir labi, vai tev ir slikti, vai tev raknā viss ir kārtībā. Un mums tas ir tāds kaut kad, ja es saslimšu, tad jāiet, vai ne? Bet pēc būtības mašīnas pārbauda, klavieres pārbauda, instruments pārbauda, pat dators biežāk tu pārbauda. Un citreiz mēs ar mammām aizrunājamies, mēs vispārībā par saviem suņiem un kaķiem vairāk lasam un skatāmies video nekā par cilvēkiem un cilvēku prasmēm. Ja? Kas patīk, kas nepatīk, kas der, kas neder, kā runāt, kā nerunāt, mēs tā kaut kā paviršāk. Un pienāk brīdis, kad tu saproti, vai nu es nojūkšos, no tā, ka es vienkārši žonglēju, vai es kļūšu profesionāls un sākšu skatīties līdzi. Burtiski, ja es sāku cirku strādāt, es tiešām tos tīģerus pētīt. Ja es sāku strādāt ar zirgiem, es sāku pētīt zirgus. Es kļūstu par sievu, man ir jāskatās, kas tur darbojās. Vai ne? Ja es kļūstu par mammu, labāk būtu, ja es sāku bērnus pētīt, vai kaut vai personību tipus. Viena no lietām, kas mums ļoti palīdzēja, ir izprast, ka ar visiem 4 bērniem es
sākumā paprovēju vienādi, bet nav jau tā. Un citreiz ar vienu ir tā, ka jāpaceļ ir bišķiņ stingrāk balss un tā ņipri, un ar otru tikai paskaties, un viņš jau klausa, ja viņam pat nevajag tavu balsi dzirdēt. Un tā ir tā viņš jau ir dzirdējis, ka tu uz vecāko to balsi palaidi. Bet vispār šis ir nākamā tēma, ko mēs arī gribējām jums jautāt un ar jums parunāt, jo kaut kā, izgriezies mikrofons galīgi, kaut kā, nezinu, kāpēc man ir radies tāds priekšstats no kaut kādiem varbūt Andra teikumiem, ko es esmu dzirdējis tajās mūsu divās tikšanās reizēs, ka jūs esat tādi vecāki, kuri, ir tādi, es negribu teikt, stingri, es varu tā teikt. Saki, mēs tā paši arī sakam, mēs esam diezgan stingri. Jo mums bija ienācis jautājums par gentle parenting, kas šobrīd ir, varbūt ir tāds apzināts lēmums daudziem vecākiem, ka mēs negribam tos bērnus traumēt, jo varbūt mēs paši esam piedzīvojuši kaut kādu nelīdz galam apzinātu vecākošanu no saviem vecākiem. Un tad mēs mēģinām to nekompensēt, bet piedomāt pie tā audzināt savus bērnus. Bet man šķiet, ka jūs esat arī bijuši tādi apzināti, stingri vecāki saviem bērniem, un rezultāts ir labs. Ja? Tas būtu jāprasa viņiem. Es esmu vienmēr teicis tā, ka iedomāties, ka pēc manis izaugs cilvēki, kuriem nevajadzēs psihologa palīdzību, tā ir utopija. Cik daudz vajadzēs to palīdzību, ja? Tas ir cits jautājums. Ja? Bet visiem mēs visi izaugam ar kaut kādām plaisām dzīvē. Vienalga, cik labā ģimenē mēs esam auguši, mums joprojām pa ceļam gadīsies kaut kādas traumas un kaut kādā brīdī ar viņiem vajadzēs strādāt. Nav tāda cilvēka, kas uzaug, jo viņam vecāki bija ideāli, tad viņam būs skolas biedri vai vēl kaut kāds. Visiem nāksies ar kaut kādām šādām te kataklizmām sastapties un tikt viņām pāri. Un tas patiesībā raksturo arī pieauguši cilvēki, ja, ka tu neesi maziņš bēbītis, ja, bet tu māki risināt arī traumatiskas pieredzes. Ja. Ne, tur ir tas joks, kad mūsu bērni ies pie terapeitiem, teiks, kad man teica uztaisīja nevis dubulto kapučino, bet singlu. Tā būs viņa problēmas, ko viņi ir. Jā, un problēmas citreiz ir tādas salīdzinoši pat arī smieklīgas no citām perspektīvēm. Tas būtu viens. Mūsējiem visiem ir tagad 18, mūs nekur nevar iesēdināt kaut kādām bērniem. Mēs esam devuši arī pa pakaļ, bet tanīpat laikā mēs ticam gentle parenting pirmās 3 reizes es mierīgi saku, ka vajag savākt istabu. Tas ir ļoti Mēs cenšamies ievērot arī šīs modernās vadlīnijas, jā, centāmies. Jā. Visu var sarunāt, un pēc tam mēs pārējām pie citiem instrumentiem. Okay, galvenā lieta, ko mēs sapratām, ir bērniem ir vajadzīga drošība. Un drošība ir robežās. Un robežas ir nevis tikai kaut kādas tādas arbitrāras, bet robežas, kuras darbojās, kuras nedrīkst pārkāpt, jo tad ir sots. Jo mēs jūtamies droši Latvijā tikai tāpēc, kad mums ir robeža. Ja mums robeža nebūtu ar blakus kaimiņu valsti, mēs pavisam nejustos droši. Un tā robežas nozīme ir tikai tajā, ka viņi nevar pārkāpt, jo tad rodās sots. Un tieši tas pats arī bērniem. Ja viņiem ir konkrēts robežas, viņi jūtās droši. Jo viņi zina tās robežas. Es esmu robežu ietvaros, es esmu drošībā. Un tāpēc arī ir vajadzīgs kaut kādas šīs te norādes un nianses, kur ir lietas, kuras nedrīkst pārkāpt. Uz māmu nedrīkst, pirms mūsu ģimenē uz māmu tu nekad nebļausi. Tas bija vienkārši punkts un āmen. Vienalga. Uz tēti var? Uz tēti nemēģināja. Ja tētis nolikt to robežu uz mammu, tad jau skaidrs, ka viņam arī tāds ir. Jā, un mums mājās bija likums, ja tu izdari pār manai meitenei, tu sakaitini manu meiteni. Bet tas ir tas, ko es arī saku, robežas, jeb arī man bērni saka, kaut ko mēs braucam uz skolu, mēs kaut ko runājam, viņi saka, tu jau mūs tur labi audzini. Es saku, zini kā bērni, es jūs neaudzinu. Es jums vienkārši stāstu, kā darbojās pasaule, kādu es viņu redzu. Un es jums varu šīs robežas, kuras kur mājās tu var darīt jebko, izņemot tur aizejot uz nākamo vietu, tu var darīt atkal, jo man liekas, ka tas gentle parenting, kāpēc viņam ir tā lielā problēma, tāpēc, ka mājās gentle parenting ir viens. Aizjūt uz kafejnītes, tas gentle parenting palielam ir cits, un aizjūt pēc tam uz kaut kādu pasākumu kopīgi, tas gentle parenting arī ir cits, jo mājās varbūt viņi var viens otru tur iekaustīt, vai viņi var kaut ko darīt, bet aizjūt uz pasākumu, tavs bērns nevar ieiet citam bērnam un iesist. Tā kā viņam tiek izstāstīts, ka šeit ir kaut kāda robeža. Es varu uzprasīt saviem draugiem, bet tie parasti noteikti neteiks, uzprast saviem draugiem, cik viegli ir ar taviem bērniem pavadīt laiku kopā. Un tie, kas ir pieauguši cilvēki, mums arī ir paziņu lokā, mums ir bērni, kuri, ja mēs zinām, ka viņi būs, tad
Tiek krusts mests, un tu saproti, ka šis būs izaicinājums, jā, jo viņi nezina robežas, viņi nezina, viņiem nav mācīts, kā uzvesties sabiedrībā. Bet no kurienes rodās tās robežas? Nu, es teiktu, ka varbūt kaut kādā mērā tā ir katras ģimenes noteikšana, kā viņi grib dzīvot. Citi grib iet gulēt ar bērniem 12 par nakti. Es zinu ļoti daudz ģimenes, kas bērns liek gulēt 7 vakarā. Drīkst, kaut kādā mērā ir tāda pašnoteikšanās joprojām, bet, ir jau kaut kāds pamatnostādnes, vai ne, otram bērnam nevajadzētu ar lāpstiņu sist, un tā. Es vienkārši domāju par tām, jo tās robežas jau rodās, mūsu izpratnē, kas ir ok un kas nav, un tas, kas mūsu izpratnē ir ok vai nav, rodas no mūsu, tā kā mūsu audzināja, un vai nav tā, ka kaut kādos brīžos tās robežas mēs uzliekam no mūsu pašu traumām, kas ir bijuši, piemēram, mums Maija, otrā meita, viņa iet skolā, kurā nav, tā teikt, jūs paši izdomājat savus noteikumus, un es teikšu, ka ir izaicinoši dažbrīd satikties ar to bērnu, 7-gadīgo, kurš tev prasa dažādus jautājumus, kad tevi pilnīgi iekšā tu jūti, ka tevi triggerē, un tu gribi pateikt, nē, tā nebūs, tāpēc, ka es tā teicu. Un es negribu, bet viņa ir zinātkāra, un viņa grib izzināt, kāpēc šitā nevar darīt. Un mans iekšējais bērns grib, tā kā pateikt, nē, tā nebūs, tāpēc, ka mana mamma man tā teica, ja? Es to iedomāju, tā kā izjūtu, es varbūt to neizprotu līdz galam, bet tā mana robeža tiek pārkāpta, bet tam bērnam viņš visu laiku grib pavilkt to. Kāpēc nevar darīt tā? Labi, mēs ar Gustavu varbūt mūsu kontekstā sastopamies ar darbiniekiem, kuri var nākt tev 58 reizes un prasīt vienu to pašu jautājumu, tikai tāpēc, ka viņi negrib uzņemties atbildību. Tas jau būtībā ir saknē tas, vai tu gribi uzņemties atbildību, vai tu meklē veidus, kā kavēt laiku, lai nepieņemtu lēmumu. Tas jau ir saknē. Ja tā ir patiesa ieinteresētība par lietām, arī pirms darba kontekstā, mēs to varam ļoti ātri atpazīt. Bet tiklīdz tas ir, bet tā ļoti daudziem cilvēkiem, un jāatzīst, ka mūsos iekšā dzīvo maziņš mērkaķītis, kas ir slinks, un negrib ne atbildību, ne darbu, ja? Tad attiecīgi to atpazīstot, tad ir jāmāk rīkoties. Ja? Protams, tavā gadījumā, ja tu esi nogurus, jo arī, piemēram, ir gadījumi, un tev arī tiesības kā mammai nebūt vienmēr, ka tev vienīgais agregāts stāvoklis, kādā tev ir jābūt, ir visatverošai enciklopēdijai, kur vienmēr ir gatava atbildēt, ja? Kā krustmāte līnīt. Nē. Tev arī drīkst būt sarežģīta diena, un viņas varbūt kaut kas ir no tās bērna perspektīvas, ko viņš neredz, un tu redzi. Un tev nav vienīgā pareiza atbilde mierīgi, prātīgi izskaidrot to, ka nevajag tagad liekt mazajam brālītim karstu ūdeni virsū uz galvas. Ja? Tu drīkst paņemt un uzbļaut, rīkot, izmantot instrumentus, kādus tu nelietos ikdienā. Ja? Policists arī nestaigā visu laiku man nešvilpi ausī. Viņš to lieto tikai tad, kad es neklausu viņam uz izlimu. Tad viņš ieslēdz bākuguns. Ja? Un es nedomāju, ka viņš man tajā brīdī rada pamatotu traumu. Tad atkal ir tas, ka mēs parūpējamies par to savu sajūtu, pašsajūtu, par savu bateriju uzlādēšanu, lai mēs varētu aiziet mājās un būt tam vecākam, tam bērnam pēc iespējas, atvērtāks, pieņemošāks, mierīgāks, jo pamanīt to savu traumu. Tas, ka mēs visi uzbļaujam, piedodiet, mēs nedrīkstam, protams, kliegt un darīt pār saviem bērniem, bet mēs visi paceļam balsi uz viņiem. Nē, man liekas, ir svarīgi ir tā kā būt klātesošana un atpazīt, ka tā ir trauma, un ir forši, ka ir bērni, un tā kā es saku, visi apkārt ir tavs spogulis. Ja tev kaut kas sāk atkārtoties, varbūt tas ir ne par viņiem, bet par tevi. Kā jau minēju, Alīna, viens ir pamanīt to, ka man ir bišķi par daudz, un man sāk triggerot tikai tāpēc, ka es esmu noguris, un otrs mācēt arī iet un atvainoties, un lūgt piedošanu, un atzīt savu vainu. Es sabļāvu uz tevi, es rīkojos nepareizi. Lūdzu, piedod. Tāpēc, lai viņš zina arī izskaidrojumu, kāpēc tas tā pat arī nevienmēr izskaidrojums ir nepieciešams. Vienkārši atzīt to, jo citreiz tas izskaidrojums var izklausīties kā atruna. Bet vienkārši atzīt, tajā kontekstā es rīkojos nepareizi, lūdzu, piedod man. Ļoti svarīgi niansi. Lūdzu, piedod man. Jo tā piedošana mums nāksies viņu praktizēt ļoti daudz kur dzīvē, un tas ir labi, ka bērni to izaug, un ka tā ir veselīgs instruments, kuram nav vajadzīgi tur, es padomāšu tagad ilgi. Jā,
Šis ir ārkārtīgi. Es esmu redzējis pilnīgi, kā bērns atverās, tad, kad tu viņam pasaki šos vārdus. Viņš vienkārši viņa saspring tā seja, ka tu ej. Viņš zina, ka tu kaut ko teiksi, un tad tu pasaki to lūdzu piedod, un vienkārši tie vaips te atslāpst, un viņš jūtās uzreiz mīlēts, viņš jūtās pieņemts, viņš jūtās saprasts, viņš jūtās, ka tā viņa problēma, ko viņš gribēja risināt un saņēma varbūt man pretreakciju ne tādu, kā viņš būtu gribējis, ka viņš ir saņēmis to. Viņš jūtās kā cilvēks, Jā, viņš jūtās kā personība, kuru respektē, jo tas jau būtībā saka Un es pat pielikt klāt arī bērniem ir jāredz, kad viņu kaut kādu vārdu vai uzvedību izraisa sāpes, piemēram, tevī. Un mēs irreiz, kā pieaugušie, mēs domājam, labi ir, es esmu liela, tikšu galā, paraudāšu spilvenā. Bērns tā īsti nezina, ko tas tev paprasa, nekāds iekšējs iegrieziens ir bijis, vai tāpatās tu pārdzīvot to balsu pacelšanu. Un es zinu, mums ir bijušas reizes, ka mēs, atceries vienreiz, ciemojāmies pie vecvecākiem un kaut ko mūsējie ne tā sadarīja, un mēs atnācām mājās, un mēs teicām, paldies, un rezultāts ir tāds, ka tagad ir tā, un mamma tēti jūtās tā un tā. Un iemācīt viņiem arī, pateikt, piedod lūdzu. Viņu darbības sekas. Jā, viņu darbības sekas, jo mēs citreiz domājam, viņi pa maziņu nesapratīs. Viņi ļoti labi saprot. Bet viņiem citreiz liekas, mammai taču vienmēr viss ir kārtībā, tētis smaida, neviens neko vairs nerunā, neviens nepiemina, tā tad nebija nemaz tik slikti. Un ir ļoti svarīgi, kad tavs brieduma pakāpe tava brieduma pakāpe tikt pārdarījumam nenozīmē, ka nav atbildība tam otram, kas izdarīja pāri. Jo tas otrs, viņš pastāsta, tev jau viss ir kārtībā, tu atkal smaidi. Un viņš nekad neuzzinās, kas patiesībā tas ir bijis. Citreiz tas arī darbā der. Ja tu māki. Tas ir ļoti labi. Man šitas ir veidot to miskomunikāciju tam robežām, jo tāpēc, ka mēs arī ļoti bieži skaidrojam, kur tu izdarīji šo, pēc tam notiks šis, un lūk ir rezultāts. Ja tu gribi vēlreiz tādu rezultātu, tad turpini tur, neklausīt mammu, vai turpini tur darīt kaut kādas lietas. Bet kā jūs dzirdējāt, mēs atbildējām uz 2 jautājumiem, komentāriem, Un es esmu piesolījis katrā video 100 eiro labākajam komentāram, uz kuru mēs arī atbildam kādā no nākamajām epizodēm. Tā kā droši komentējiet, rakstiet savus jautājumus, jo viņi palīdz saprast un palīdz, man liekas, iet vēl dziļāk kaut kādās aktuālās problēmās, kas šobrīd ir. Un šie 100 eiro aiziet Gentle Parenting komentāram. Un jūs, protams, turpiniet komentēt. Un vispār mēs varētu uztaisīt ar jums mazu reklāmu. Ne? Par valodas skolām. Kāpēc man ir ainost? Es tāpēc gribēju, lai mums aizmokus mācies valodas.lv. Mācies valodas.lv, tas ir, tas ir galvenais šī brīža zīmols Latvijā. Kad 2 vārdi. Kas tas ir? Valoda, skola, mēs mācam runāt. Tad tā ir tas, būtībā mēs mācam angļu valodu, tas ir vispieprasītākā kombinācija. Tāpat laikā ir arī vēl citas valodas, bet tad tie, kas vēlās iemācīties runāt angļu valodā, tad viņi var droši griezties māciesvalodas.lv. Man ļoti patīk jūsu reklāmas, viņas ir ļoti radošas. Man liekas, ļoti interesanti, kad 25 gadi jūs mācat. Gan jau, ka jūs varat iemācīt. Tagad līdās būs 30. sezona sākās šo septembri. Viss cieņa. Tā kā, ja iespējams jūs nosauksiet ģimene augu, tad iespējams jums varbūt būs 2 reizes dārgāk visu, vai kaut kā vienkārši dod zināt. Ja tētiem būs atlaides. Jo tētiem jāpelna vairāk naudu, lai dabūtu vairāk bērns, ja? Arī. Okay, kas varbūt vēl ir tāds, kas mainījās jūsu dzīvē pēc bērnu ienākšanas? Laika sadale. Jā, tad modernā vārdā laika menedžments ļoti mainās. Jo tad, kad man bērni nebija, man liekas, man nav laika. Un man liekas, 18-gadīgam cilvēkam viņam ir visvairāk laika, cik vispārībā ir iespējams, un jo pēc tam dzīve apaug un nāk klāt. Bet tas ir fenomens, ka, ja tu tiec galā ar vienu lietu, visticamāk, tev pieliek klāt otro, tu tiks galā ar to, un tādā veidā tā dzīve apaug. Kad tas, kurš tiek galā ar 2, visticamāk arī tiks galā ar 4, bet tas, kurš netiek galā ar 0, un viņam trūkst laika, ļoti bieži netiek ne pie tā pirmā, ne pie tā otrā darba, ko viņam var uzticēt. Tas ir princips ne tikai bērniem un māju dzīvi, bet arī tīri darba jautājumos. Un es sapratu to, ka ir jāsāk sadalīt tas laiks
tā būtībā tā, ka skolā nav jau tā, ka visu dienu ir matemātika, nav jau tā, ka sports sākās, ka matemātika vēl nav beigusies, ja nav hauss. Un arī tādā ģimenes dzīvē vienkārši jāpasargā arī tās robežas attiecībā uz to, kā es darīšu. Labākais padoms, ko es vispār kā mammas dzirdējusi, bija no vienas sievietes biznesā, kurai 5 bērni, jau vesels klēps un mazbērniem, viņa savā laikā teica tā, pret katru lietu skaties, kā uz sarunāt vizīti. Pret katru, tad, ja zupa jāvār, tad skaties, tagad man ir vizīte pie plīts. Un ja tev ir jāved bērns uz dārziņu, tā ir tava vizīte. Un es domāju, kas ir vizīte? Man ir vizīte pie zobārsta. Es tajā laikā tā arī domāju, es zinu, ka es aizēju pie zobārsta, man ir konkrēts laiks no tikiem līdz tikiem. Viņi man iesēdina tai zobārsta krēslā, ieliek to gumijas batutu, kā es saku, mutē. Es tur nevaru atbildēt ne zvanus, ne izkustēties. Es tajā vietā esmu, tajā brīdī, un mēs izdarām to darbu līdz galam. Es tajā laikā dzīvoju tā kā 8 kājas, vienu zābaku velku ved vienu bērnu, ar otru roku vāž zupu, trešo mēģinu vēl draudzenei atbildēt un pilnīgi izraustīta. Un tad es domāju, nē, tagad es vāžu zupu. Draudzenei es atbildēšu pēc tam. Bērns man jāizved pirms zupas. Un tad mēs darām to un to, un palika mierīgāk. Kad lai podkāsts klausās? Kamēr vāra zupu. Bet tad kā tu tas ir mans 8 kājas jautājums. Mašīnā, kamēr. Labi, to var darīt. Kaut arī, jābūt ar skaidru galvu. Es savā laikā iekāpu mašīnā un uztaisīju vienu smagu avāriju, tik tāpēc ka es mašīnu uztvēru kā vannu, kā atpūtu. Es atslābu tur tā. Ja? Varbūt citam nevajag klausīties mašīnā, un cits, es zinu, pat angļu valodu klausās mašīnā. Kas kuram der? Bet tas ir tāds, man liekas, nezinu, vai tev saskāries ar to darbā, kad, ja tu gribi, lai kāda lieta tiek izdarīta, iedod viņu aizņemtākajiem cilvēkiem, viņi izdarīs visātrāk. Mamam! Nē, vispār, jo tu cilvēks ir aizņemtāks, jo viņš ātrāk māki darīt lietas, un es tagad arī to redzu, kad nāk tur vēl kaut kāda biznesa klāt. Tu vienkārši atrod kaut kādas jaunas formulas, kā darīt vieglāk un ātrāk lietas. Nē, Amerikā ir tāds, viņš skatās negodīgais paņēmiens vientuļās mammas, viņš strādā visefektīvāk. Tas ir pat statistikā zināms. Jo viņām ir ko darīt, tur tā atšķirība. Un arī no viesnīcas biznesa, tu esi stāstījis. Ja tev piešķir 17 minūtes iztīrīt numuriņu, tu būsi pārsteigts, cik ātri tu tomēr vari. Kaut arī liekas, man 2 stundas vajag, lai iztīrīt savu istabu un saklāt gultu, bet te ir tas, cik tu piešķir to laiku, tik tas laiks arī izstiepjās. Tas bija Parkinsona vai Parsley likums, kad work amounts to the time allotted, respektīvi, cik tu darbam atvēl, tik daudz darbs paprasīs. Un tad citreiz sanāk tā, tu apsies savu darba dienu. Liekas, man nav laika, bet tā īsta darbdiena salast, reku, tas ir tavs īstais darbs, pārējais ir pauze, parunāšanās, šitāda lieta, un viss ir bijis vienkārši pārāk izstiepts. Bet tam cilvēkam, kuram ir daudz, viņš zina 20 minūtes ēpastiem, 20 minūtes tam, 10 minūtes tam, 5 minūtes tam, pusstundu pār. Viņš ļoti skatās tā, Tad pa gabaliem. Mēs bijām atpakaļ par to, ka saproti sevi, kur enerģija rodās, kur viņa pazūd. Un otrs ir, man liekas, arī, ja tu kaut kādas lietas dari, un ilgstoši viņas dari, tad sāc pētīt, tad cik tad ir īsti tas, kur es daru par tēmu, un cik ir tas, kur es daru, tā kā, jo ir jāizskatās, ka es daru. Šobrīd patiesībā ir ļoti daudz, tad, kad mums bērni dzīve nebija tik daudz signālu un iespēju sevi neliederīgi kaut kur izķērnāt laiku. Tagad ārkārtīgi daudz, sociālajā mēdī kaut vai, tas ir vienkārši čau. Tas apjoms, kas ikdienā cilvēkam paiet, vidējā statistika 2,5 stundas arī pieaugušajiem katru dienu, tad, kur tas laiks arī ir. Mēs patiesībā pirmais jautājums, ko mēs citreiz, ka ir kaut kādi tur vecāki vai semināri, webināri, kur ir, nav laika vai pa tehnoloģijām, mēs sakam, aiziet telefonā, pasties savējo saucamo screen time, un tu redzēsi, tev laiks bija, bet viņš vienkārši aizgāja kaut kur citur, un tad nav laika iet sportot. Paņem viņu nost vienkārši no kāda, varbūt mēdīja, un to stundu iebīd citur, un laika ir.
Viņš vienkārši ir jāsadala. Tavas prioritātes. Jā, laiks aiztāk tur, kur ir tā prioritāte. Tas ir par laika plānošanu. Mums bija plāns jūs vēl ļoti iztirzāt par vēl kādu plānošanu, jo, man liekas, jūs varētu būt speciālisti šajā jomā. Jūs vismaz par to daudz runājat, par finanšu plānošanu. Un ja mēs skatāmies atkal uz to aptauju, kas mums bija pirms pirmā podkāsta, kas ir tas, kas kavē par pieņemt kaut kādus lēmumus dzīvē, par ģimeni vai vēl, nezinu, vēl lielākus lēmumus, tās ir finanses. Un vakardien braucot uz šejienu, mēs uztaisījām atkal mazo aptauju sociālos tīklos, ka cik daudz cilvēku vispār plāno savas finanses un domā par to. Un tur tādi... Tur piedalās kaut kādi 500 cilvēki. Vairāk kā 500 cilvēki un tikai, 20%, bet īstenībā man šeit ir diezgan daudz tā salīdzināšu, kas ļoti rūpīgi plāno savas finanses. 80% vai nu sajies, vai nu ir mēģinājuši, bet viņiem īsti nesanāk. Bet, ja mēs skatāmies, protams, uz to ģimenes kontekstu, tad nenoliedzam, finanses ir viens no svarīgākajiem faktoriem. Tā, interesants, neizskaidrojams fenomens, ja vien tu nenāc no līdzīgas vidas, kā mēs nākam. Tā mūsu pārliecība un arī pieredze, pareizāk sakot, ir bijusi tādi, kad ar katru nākamo bērnu mūsu rocība ir gājusi augumā. Un Dievs svētī. Un neizskaidrojam. Jo vairāk bērni, jo vairāk naudas mums ir. Protams, nav tā, ka mēs sēžam rokas salikuši klēpī, vai mēs dzeram un spēlējam automātus. Nē, mēs ejam un darbojamies, bet atskatoties apakaļ, neizskaidrojami tas vērās vaļā. Un, protams, tas ir tāds ticības solis, kur tu ej, bet tā tas bija. Un, protams, tas nav biznesa plāns, jā, bet atskatoties apakaļ, es redzu konkrēts izrāvienu moments. Pie katra nākamā bērna mums pavērās kaut kāds projekts vai pavērās kaut kāda lieta, un mums nebija tā, ka mums, tagad, mums pirms tam bija maizīt un vajadzēja dalīt uz 3, vai ne, tagad jādara uz 4, nē. Rocība auga augumā, tenīpat laikā, protams, ir jāmācās arī finanses pārvaldīt. Un mēs izgājām cauri tādam sarežģītam posmam, un tas bija mūsu laulības sākumā, ka mums bērni dzima. Ar otro bērnu, ar Anniku, mums bija tā, kad mums bija vairāki gadi, kad mēs nevarējām aiziet uz veikalu un nopirkt veselu pamperpaku. Jo es biju tajā brīdī, tad es koledžu biju pabeidzis, es pārbraucu mājās, mēs iestartējām bērnu projektu, un es kļuvu par vienīgo ģimenes nodrošinātāju, apgādnieku, Gunita bija ar bērniem, un tas uzņēmums sākumā bija tāds, kāds viņš bija, mārketingu un sales es nebija mācījies, cerēju, ka tikai cilvēki par mani stāstīs apkārt un tā nāks, un viņi baigi lēni nāca, un bija ļoti maz tā darba, un kā rezultātā ļoti bieži bija tādas situācijas, kad no rīta pieceļās, un saka, ka pamperi beigušies, un es zinu, būs privāta stundā, man tajā laikā maksāja 3 latus, pamperi pāk maksāja 3,50, tā veselē nepietiek, aizies uz blakus veikaliņu, nopirks pa gabaliem, un tā bija vairāki gadi. Pēc tam mēs vēl iedzīvojāmies inkaso, ar uzņēmumu, respektīvi mums bija kaut kādi mīnus 30,000 lati, un tad mēs pamazām mācījāmies no viens mentors ASV, tāds Denijs Džonsons, kas stāstīja par to, kā tad būtu jārīkojas ar finansēm. Kad tev 100 naudiņas ienāk, kad tev jāmāk dzīvot ir no 70, un tad tev ir 10 noliec labdarībai, palīdzēt citiem, kam iet grūtāk. Tas ļoti nokomunicē tavai psihei, kad tev pietiek. Tas, ar citu, ir ļoti spēcīgs instruments. Tad 10 noliec kaut kādiem uzkrājumiem, ja, un tad un vēl 10 noliec investīcijām. Un tādā veidā tu dzīvo. Un, protams, pirmie gadi ir tādi nekas exciting, nekas wow, tur nenotiek. Ja. Bet tādā veidā tu dzīvo, līdz tu sanāt līdz robežām, un kārtībai ir jābūt agrā vēl. Un tas ir tas, kas mums palīdzēja tikt no tiem parādiem vaļā. Arī uzņēmuma kontekstā tas mums palīdzēja atspērties vairākas reizes, un mūsu bērni patiesībā ar tādu sistēmu ir arī uzauguši. Bērniem tā sistēma ir citādāk, viņiem patiesībā jādzīvo, viņi drīkst čipšos notriekt tikai kaut kādas 40 vai 50%, jo viņiem nav jāmaksā rēķini, bet viņi agri vēl jau izaug tā, kā tas dzīvē ir, kā mēs saka smieklīgi, aploksņu sistēmu mēs mākam. Tad ir došanas aploksnīt, ir uzkrājuma aploksnīt un ir tērēšanas aploksnīt. Tā tērēšanas aploksnīt bieži vien ir bezjēdzīgi, viņi ir tukša, ja kā naudu saņem, tā viņiem pēc tam aiziet mazajiem, ja, kad viņi mās, bet pēc tam jau ar gadiem mēs redzam, un
mums, es atceros, ka vecākam puikam bija 18, viņam uz to brīdi, ja nemaldos, bija 3000 eiro, viņš bija sakrājis pats, un tas bija viņa nauda, tā nebija manis dota, vēl kaut kas tāda pat nauda bija izgājis noteikti arī viņa klasbiedriem caur rokām, bet viņš bija gājis un vadījies pēc sistēmas. Un tas ļoti, ļoti palīdzēja. Viņi vienkārši uzauga ar sistēmu. Jā, tā došana, tas arī, bet man liekas, ka es tikai pēdējos gados esmu sācis sajust to, kad var nolikt. Jo mums ir ļoti arī ilgstoši bijis tāda situācija, kā tu saki, kad no kaut kurienes ir jāņem, kaut kam pietrūkst. No kā mēs ņemam no kaut kāda no uzkrājumiem. Kā tik tādā no šī riteņa? Jo te, kad tev bērni aug, ka viņi paliek vairāk, nav tā, ka tu vari kaut ko saplānot, vai tu bieži vien nevar no tiem 70% izdzīvot. Un te ir tas jautājums, ko mēs uzdodam, cik es reizes esmu pārdevis kaut kādas savas investīcijas, tikai tāpēc, ka es saprotu, ka vajag. Un kā ar šo te uzdevumu tik galā? Zināt, tie saucamie riteņi, ko tu minēji, ne? Viņi ir rentākās dzīves sfērās. Viņus un cits varētu to teikt, es esmu resns tikai tāpēc, ka baigi daudz ēdienas labs, es netiek ārā, Un viņš noteikti var pateikt, un man tur tādam kolēģim dzimšanas dienu Gustavs atbrauc ar pončikiem, vai ne, man tur viņi bija jāēd, atrunas būs vienmēr. Un iespējas norisināt būs vienmēr. Un tev būs jāizlem, kas ir svarīgāks. Vai tavu veselība un smukais izskats, un ērtības, ka tu jūties, ka labi, vai garšas kārpiņas, kuras ir palutinātas. Diemžēl tik pamat nostādnes joprojām būs arī pie finanses pārvaldības. Vienmēr būs vajadzības, vienmēr būs iespējas, kur naudu likt, nevis uzkrājumos, un tev nāksies par to cīnīties, un tev nāksies novilkt robežu. Man savā laikā, kad es arī sastapos ar Gunitu, tajā kontekstā, kurā es dzīvoju, es tik tiešām ļoti labi atceros to, ka man vienreiz teica, tu varētu kādreiz vienu piekdienas vakaru neiet tusēt. Un es es to atceros, ka es domāju, pļājiens, kur slimam būtu jābūt. Tik slimam būtu jābūt, lai es nevarētu aizvilkties. Un man piekdienas vakar vienmēr beidzās ar ko, ka es plus neatceros, kā es pārnācu mājās. Ja. Un, kad mēs sākām tikties un mums pamainījās mūsu dzīves pārliecība par lietām, man nācās, es zināju, es gadiem nevarēju iet uz grogu. Gadiem. Man nācās novilkt robežu. Jūs zinājāt, ko tas beigsies? Vairākas reizes tā arī beidzās. Kad, vien. Un tad, viena aliņa. Un tieši tāpat tās arī finansēs un finanses pārvaldībā vienmēr būs. Un viņi jau to starp citu mums Denī iemācīja. Kā var vinnēt kazino? Nevar. Es esmu pārbaudījis. Nē. How do you win the house? Nē. Tas ir salīdzinājums. Jā. Nē. Kazino tiek dēvēts par house. Tas ir tas establishment, tas institūcija, kas saka, house always wins. Ir tas teiciens, kad viņi vienmēr vien, un pirms automātos ir, viņiem jāmet apakaļ kaut kādu 80%, vai ne? Tad vienmēr vienalga, cik tu naudas tu ieguldīs, house always wins. Ja? But how do you win the house? By taking money off the table. Ka tu vairāk neliec spēlēt to, ko tu esi nopelnījis. Ja, piemēram, tas arī uzņēmējiem mums ir lieta, kāpēc mēs daudz kur arī pēc veiksmīgiem projektiem mēs nobankrotējam tikai tāpēc, ka mēs ejam apakaļ ar lielākām likmēm. Bet patiesība jau ir tāda, jo agri vai vēl tev būs kāds žiparīgāks, kas vēl labāk māka e-komerciju, vēl vairāk ir gatavs rakstīt e-pastus, tev varbūt tu būsi noguris, ja? Pienāks tāds laiks. Tu negribēsi vairāk tik daudz rakstīt un tik daudz tirgot, vai tik daudz ņemties, vai tik daudz reklāmas, vai tik daudz podkastus, ja? Un būs piedzimis kāds ķīnietis vai latvietis, ja? Kurš visu, ko viņš gribēs no rīta līdz vakaram sēdēt TikTokā, laivā un piesaistīt uzmanību. Un būs. Ko tu darīsi? Kā tu viņu var vinnēt? Ja mēs paskatāmies uz visu pasauli kā tādu, ja? The world is the house. Ja? How do you win it? Kā tu uzvari? Tikai by taking money off the table. Ka tu vairs neatgriezies spēlē. Ka tu kaut kādu summu regulāri ņem nost savas dzīves laikā un tu neatliec viņu apakaļ spēlē. Nevis lielākām likmēm ejam apakaļ, lielākām likmēm ejam apakaļ. Tā doma ir, ka mēs cīnamies par to, lai mums būtu tie 10, ka tie 70% un mēs mēģinām samazināt, uz ko mēs dzīvojam. Jā.
Bet te ir viens, ka mēs domājam par to, bet otrs jau ir droši vien domāt par to, ka mēs varētu arī nopelnīt vairāk. Un te ir tas stāsts par to darbu un to manifestēšanu, jo bieži vien daudz, kas rodās nevis no tā, ka tu ietaupi, bet no tā, ka tu spēji atrast un izdomāt, kā nopelnīt vairāk. Mūsu gadījumā mēs nevarējām gadiem nopirkt 2 gadus, nevarējām atļauties nopirkt veselu pamperpāku, ļoti bieži tikai tāpēc, ka es nezināju, kas ir pārdošana mārketings. Tāpēc jau arī pēc tam, kas tas gads bija 21. Kad es sarakstīju to savu grāmatu par mārketingu, apkopojot visas tās lietas, jo man tā tēma ļoti sāpēja. Es zinu, jo tas bija viens rīts, kur es pieceļos, viņi saka, Andrij, mums nav atkal pamperi. Es saku, super, nekas problēmas, zinām, mūsu uzņēmējiem rozā brīles. Viņi saka, es saku, mums tur tāds grūtāks mirklīts. Viņi saka, bet jau 2 gadus mums ir grūtāks mirklīts. Viņi man nekad nav neko tādu nastu likus, bet tajā brīdī man bija tāds, bet jā. Un tad es sāku domāt, kur ir fiška, es esmu labs skolotājs, es esmu labs savs arodu speciālists, kāpēc mums neiet? Kāpēc mums pietrūkst? Un tad es meklēju risinājumu. Un viens bija, iemācīties pelnīt vairāk, gudrāk strādāt. Ļoti daudziem tieši tik vienkārši tas arī ir. Vai pacelt cenas vienkārši. Vai arī pacelt cenu. Tur katram ir sava formula, bet kā meklēt to. Un pēc tam, protams, paralēli joprojām likt tās slūžas un robežas, kāda būs tie tēriņi, kur es likšu to savu naudu. Viens ļoti praktisks piemērs, piemēram, no manas kā sievas puses bija, man arī likās, nav nauda, kaut kam visu laiku pietrūkst. Toreiz bērnu pabalsts manā gadījumā bija 32 lati, un man likās, viss kaut kas ir pa maz. Kaut arī mans pirmais darbs patiesībā bija ļoti labi atmaksāts darbs, un tas ir fenomens, ka tev var būt vienalga 200 naudiņas, un tev pietrūkst, un tev var būt 2000 un pietrūkst, un tad tev ir 20,000, un tev atkal ir tas pats, man kaut kam pietrūkst. Un tad jau tas vairs nav summās vai ienākumos, tad jau tas ir ieradumā. Un es dabūju pasīties, kā sievas dabūju pasīties, ko es daru ar to, kas man ir. Nemazam vēl, kur vairāk jāsastrādā un jānopelna. Es līdz tam vēl netiku. Man bija tā, ar to, kas man ienāk, kas tur notiek. Es atceros, kad man vajadzēja iziet cauri elementārai, iet uz veikalu ar sarakstiņu. Man likās, kas to vispār dara? Ja var ierobežot cilvēku, tad pateikt to, sako līdzi, ko tu tur pērc. Bet tas ieteikums toreiz bija no tās biznesa sievietes. Un es domāju, kaut ko jau noteikti viņi jēdz. Ģimene arī ir liela. Un es domāju, bet kas man notiks, ja es vienreiz izprovēšu? Doma ir tāda, ka tu apsies, kas mājās jau ir, un tikai tad ej un tērē, kas tev pietrūkst. Un mēs parasti darījām, ko vajag vai ko bērni prasa, mazie tie jogurtiņi, kurus vienkārši iešņauts vienā. Neviens nav paēdis, bet mēs viņus vienkārši pirkām pakām kastēm, un mums ļoti bieži aizgājis 100 uz pārtiku vienu. Un es domāju, labi, es kā sieva varu vismaz to leņķi. Es nevaru biznesā kaut ko pieražot klāt, bet es varu mājās vismaz tur, kur es taisu ēst. Un izrādās, tas pūpēds bija uz pati, jo man neko negribējās mainīt. Man ir ļoti ērti ar savu ieradumu. Bet naudiņas nav. Un es atceros, toreiz pamudinājums bija uztaisīt sarakstu uz visu nedēļu, ko tādai lielai ģimenei, varētu taisīt ēst. Un es pukstēju, ka dienās man likās, ka es zināšu, ka es sezinu arī gribu ēst. Pamodīšos un negribēšu to, kas ir sarakstiņā. To, ka lietas var mainīt vietām un to, ka tu var pavariet, man kaut kā neienāca prātā. Bet, es uztaisīju sarakstiņu, es aizgāju toreiz uz veikalu un sapirkos visu, ko mums tā kā vajag, un pie kas man pārdevēja 32 lati. Es domāju, tas joks kaut kāds. Mums parasti ir 75 līdz 50, 75, tā bija norma. Joks. Bet nē, tā kā ir. Un man likās, varbūt mēs pret trešdienu būsim uzpūtušies no bada, ka es kaut ko neesmu pierēķinājis. Nē, viss normāli izdzīvojam. Un beigās pat sapratu, ka vieglāk ir plānot maltīs, jo tev nav stress atkal no rīta pamosties, ko šodien ēdīsim. Bet tev jau ir stāsta nobeigums ir tāds, ka to mēnesi man āķis bija lūpā. Man vienkārši likās, Un mēneša beigās Sandrim teica, zini, cik mēs esam iztērējuši par ēšanu. Mēnesī, es teicu, 160, 300, 500, 700 vietā uz ēšanu vienu. Un tad rekur parādās arī, ja viens ir kā nopelnīt vairāk, un citreiz ir arī jāpaskatās, kā kaut ko var nosargāt. Bet, ja tev ienākumi 0, tu nevarēsi arī nosargāt 0. Bet manā gadījumā tomēr sievai ir tā,
tā priekšrocība pasīties to virtuves pusi, vai ne, un apstīties, kas tur ir. Un es dabūju savu sapņu ceļojumu tieši par ietaupīto naudu. Ja? Tādās ikdienas lietās, domāju, pārtika, ikdienas kaut kādas mājas lietas, tur aiziet ļoti daudz. Man daudz ko prasa, cik tev tas maksās? Nav nejausmas. Un tā kā es vispār nezinu, cik maksā, un tur ir tas stāsts, man liekas, kad līdzīgās attiecībās, man liekas, kā jums ir, kur, tā kā viens kaut ko nes, un otrs, kā saka, tos pārstrādā par labu māju sajūtu. Ja? Nē, es noteikti varu pateikt, ka mums vēl pie šī ir daudz ko piestrādāt, vai arī, ka tu vari pateikt, es nezinu, cik tas maksā. Es arī nezinu, godīgi. Un tas ir... Šī brīdī mēs vicinām sarkanos karodziņus. Jā, zin kā, jo tāpēc, kad arī, ko es tev teicu, tur 20% rūpīgi plāno, es jau pat arī ieķiksēju tajā savā aptaujā, kad... sajiets. Tā kā vajag neplānojam, kas sajiets. Man ir manī iekšā ir tā sajūta, kad tas, jo tu vairāk fokusējies uz cipariem man ir viens tāds komiķis, viņš saka, viņam ir bankas konts, un viņš viņu nekad nav redzējis. Un viņš nekad viņu negrib redzēt. Viņam ir kaut kāds jurists vai kaut kāds grāmatvedis, kuram viņš piezana, es gribētu nopirkt jaunu mašīnu, man sanāk. Un viņš dzīvo ar to domu, ka viņš neredz, kas tur notiek. Labi, bet kā viņš līdz tam ir ticis? Viņš ir ļoti lielā sirdsmierā ar to. Un man liekas, ka viens ir, ka tu sirdsmieru iegūst no tā, ka tu zini precīzi visus ciparus. Tas, kas ir tas, ko jūs stāstat. Bet man liekas, arī ir tā otra puse, ka tu to sirdsmieru iegūsti no tā, ka tu spēj radīt jebko. Jo tā situācija, ko tu minēji, ka ja tev ir 200 lati, tev pietrūks, tev ir 2000, tev ir 20,000, un es domāju, ka tā ir mūžīgs stāsts. Ka vienmēr mums būs pa īsu. Es gribēju teikt, Andri, varbūt tu vari operēt. Nē, ir kā, mēs neaiziesim kaut kādās absurdībās, bet ir lietas, kuras tu, tad, kad tu esi paēdis, tu esi apģērbies, un tu esi normāls cilvēks, tu neesi Kardashian, tev nevajag 15, super drēbīts pat 10,000, lai tu pamostos no rīta. Ir robežas, un tu jūties normāli, un tev pietiek. Un patiesībā tā ir baigi spēcīgā pozīcija, jo, piemēram, arī biznesā daudz, kur austrumu blokā mēs zaudējam tikai tāpēc, ka mums nav buferu zonas. Jo ir uz augšu un ir uz leju. Šobrīd jūs esat jauni cilvēki, un jums jūra līdz ceļiem un vēl kaut kas. Mēs, diemžēl, jau esam sastapušies ar to, ko nozīmē pirmie tādi mega krīzes arī tādās ekonomiski klimatiskajās joslās. Ja. Piemēram, Covidā mēs zaudējām vienā dienā, mēs zaudējām 90% no 2 vadošiem biznesiem, kurus mēs bijām būvējuši vairāk kā 20 gadus. 90% vienā dienā. Jā, jo mums bija klātienes biznesa gan konferences, kuras mēs vadījām pasaulē, gan arī valodas skola. Ja. Un turpmākajos 2 gados mēs iedzīvojamies vairākos 100,000 mīnusā. Tas ir viens, un pēc tam arī mums līdzās paliek šogad 50, un diemžēl pēc tam 40 tev sākās visādas tehniskās apskats arī organismam. Jūs uz 50. Viņi noteikti neizskatās, paldies, bet... Nē, es esmu jūs, es viņa. Jā, un tev ir jārēķinās ar to, ka tu vienmēr nebūsi, nevis bailēs, jā. Es tev piekrītu to, ka, ja tu dzīvos bailēs, tev, diemžēl, tu viņām dosi vaļu. Jā, jo... Tas ir par to bankrotu, ko tu teici. Jā, bet... Es arī, ja tev ir bailes no tā, tu tur nonāksi. Un kā es gribētu tevīm būt mūsu biznesa podkāsts, mēs padiskutētu vairāk par to. Ļoti labprāt. Jā, bet man liekas, ka tās bailes, bet tu par kaut ko citu. Bet finansēs noteikti ir agro vai vēl ir jābūt kaut kādām robežām, jo tas izrāviens, Gustav, notiek arī ļoti bieži notiek tad, kad tev ir uzkrājums. Jo daudz nevar atļauties. Man viņam dzīvē fantastiskākās iespējas ir bijušas tikai tāpēc, kad ir bijis uzkrājums. Nevis tāpēc, ka es esmu bijis baigi šiverīgs. Ne, tam es tev piekrītu. Pilnīgi tagad... Jo ir gan. Ir jābūt šiverīgam, bet nedrīkst noliegt visu laiku. Es viņus zinu cilvēks, kuri ir ļoti šiverīgi, arī tai pašā e-komercijas vidē. Jā, bet tā, zinām, tomēr 30 gadi man ir bijuši uzņēmē darbībā, un es māku lasīt starp rindām, un es jūtu, ka visu laiku iet uz naža asmens. Visu laiku iet uz naža asmens. Jā, un tādam cilvēkam Dievs arī nedod izdevības. Piemēram, šīs telpas mēs nopirkām, te ir tāds vesels kvartāls, ja, mums ir 4000 kvadrātmetri Liepājas centrā. Ja, tad mēs nopirkām par 50,000 eiro 2017. gadā, kad pārdevējs varēja ielikt viņas SSA un pārdot par 100-130.
mēs nopirkām Gunitai nesen, pirms pāris gadiem vienu nekustamo īpašumu vienos laukos, tad bija šo kalti. Tam pārdevējiem uz to brīdi bija reāls piedāvājums onkam pa 60, mēs viņu nopirkām pa 30. Viņš jau uz invoice. Runā par to, ka salikās viss. Nē, viņš tur ir principi. Viņš runā par to, ka tev rodās iespēja, un pieņemsim tagad arī, tas pats notiek tagad tirgu. Tūlītās būs pusgads, būs mežonīgi iespējas. Un tiem, kam ir nauda, viņi spēs tās iespējas izmantot. Tiem, kam nav nauda, viņi nespēs viņas. Jā, tāpēc, ka tev ir uzkrājums. Es piekļuvu līdzekļiem, jā. Bet es nerunāju par to, ka tev nav labi, un tāpēc tu jūti, ka tev nav pietiekoši, un tāpēc tu tur baidies. Es nerunāju par to sadaļu. Es runāju par to, ka tu tā kā turpini gribēt vēl vienalga pie tā, kas tev ir, ka tev tas pietiekoši, tas stāsts par tiem, ka tev ir jo vairāk naudas. Situācija nemainās, jo tu arī cēl savas kaut kādas... piemēram, dzīves kvalitāti. Jā, labi, tas nozīmē to, ka sapņi paliek mazāk. Man, piemēram, Gunita zina to, ka ja man Dievs dos, man labdarībā vien plāni ir uz kādiem 13 miljoniem, ko es dzīvē kādreiz gribētu realizēt. Ja? Bet joprojām ir jāmāk sevi ielikt rāmjos pie tā, kas tev ir. Gan ar laiku, gan ar finansēm, gan ar to, ar izvēlēm, kas man ir šī brīdī pieejams vai nav pieejams. Viņas mammas, kā jau mēs ģimenes podkāstā vairāk par to pieskaramies, viņas ar to saskarās savā ikdienā visvairāk. Kā jau arī minēju sākumā, visu vienlaicīgi nevar, bet visu var. Visu var gribēt, bet ne visu uzreiz. Un tur parādās briedums. Tas ir tā sakne. Tur parādās briedums. Nevis tas, kurš uzmet lūpu, tāpēc, ka viņš visu nevar tagad, tas ir bērns. Bet pieaudzis cilvēks un nobriedis cilvēks ir tas, kurš, tagad nevaram, labi, varēsim vēlāk. Man liekas, vēl viens tīk, kas mums caurījās sarunai ir, kad ir jāatgriežās atpakaļ pie tādiem labiem pamatiem, kad robežas tomēr nav, lai tevi ierobežotu, nabadzīņš tāds, bet robežas tomēr attiet atpakaļ atstāda tādu drošību. Un arī tā ir mēraukli, jo es domāju, neviens finansists, un kurš finansists ieteiktu, nepārzina savus ciparus. Vai arī kurš, pieņemsim, fizioterapeits, arī nezināt kaut kādas rāmas, pieņemsim, svaram pat ir kaut kādas, ja tu zini, ka tevi vai nu pa daudz, vai nu pa maz. Asins analīzēm ir kaut kādi rādītāji visur, lai tu zinātu, vai tu esi uz pareizā ceļa, plus mīnus ir normas robežas, ja nav viss vienādi, ja nav 60, kas tur bija, 90, 60, 90. Bet tomēr, ja tev ir 300, 200 un 300, saprot, ka ir kaut kādi parametri, un tajā vajag atkal iejusties labi, ja nevis, kad es esmu apdalīts, bet es esmu pasargāts. Jā, ka tā nav nasta, bet tā ir tava iespēja. Man ļoti izmainījās, kad vienu brīdi, kad tu liec, tāpēc, ka jāliek malā, un otrā brīdī, kad tu to tā kā spēli ieraugi. Jo es vairāk nolikšu, jo vairāk, jau būs labāk. Un, kad tā cīņa varbūt tās, ja tu skaties uz to, kā mēs sākumā runājam, kā tu uz lietām skaties. Ja tu skaties to kā cīņu par tiem 10, 20, 30%, ko nolikt, tad šī gadījumā tu to neskaties kā uz cīņu, bet kā uz spēli, kurā, kurš te būs. Tu vienkārši izmaini skatījumu, jā, lai rezultāts jau nemainās no tā. Tātad manifestēšana strādā vai nestrādā? Manifestēšana ir interesants, moderns iepakojums sentēju principam, kas nozīmē ticību. Kas ir ticība? Ticība ir pārliecība par neredzamām lietām. Tas vienkārši sabiedrībā ir stigma pret Bībeles mācību, un tāpēc izdomāts ir popularizēts, tagad pēdējos 5 gadus ir vārds manifestēt. Ja? Bet pēc būtības ir tad ticība, ja pārliecība par neredzamām lietām, tā ir svarīga nianse. Ja? Tā ir jābūt ar pārliecību. Ja tev ir tikai zināšanas, bet nav pārliecība, tu raustīsies. Ja? Bet tev ir vajadzīga pārliecība. Tāpat laikā arī Bībelē mēs lasām par to, ka ticība bez darbiem ir nedzīva. Ja, tad ir jābūt arī darbiem. Ir jāpiestrādā pie pārliecības, bet ir jāiet arī kaut kas jādara. Un tad, ja tās abas divas lietas ir kopā, tad jau ir rodās rezultāts. Vienalga, kā tu to sauc, manifestācija vai? Skaisti. Vispār jau ļoti daudz, man liekas, Bībelē var izrakstīt lietas, ko mums fantastiski grāmata. Es teikšu godīgi, varbūt ieteikt, kur Bībeli lasīt, jo man pieņemsim personīgi, es esmu lasījis kaut kad smagā bērnībā, un man kaut kas smagā bērnībā, es domāju, tas tāds labs sanikums. Man kaut kad, man liekas, dēls vai meita prasīja par Bībeli, man sāk prasīt, vai es zinu, es zinu, bet kā tur radās, kā tur tas varbūt ir kaut kāda Bībeli, kur jūs iesakāt. Ir bērnu Bībelī, tur ir vairāk ar attēliem. Pieaugušiem mēs lasītu angliski.
vai arī... Vispirms pie Andra un Gunits iemācīties angliski, un tad lasīt angliski. Tāda ir secība. Nē. Var ir konkrēts Bībeles grāmatas, kas līdz 60, Latvijā vadošais tulkojums ir 63. gada tulkojums, un tur, piemēram, salmos un salmam pamācības ir cita Proverbs. Jā, tā ir viena fantastiskākā biznesa grāmata. Tur ir ļoti daudz, piemēram, katru dienu savu nodaļu, piemēram, 16. maijs, veram vaļā 16. nodaļu lasi. Bet, lai būtu vienkāršāk, tad lasi, un tajās, diemžēl, tieši salmam pamācībās un psalmos ir neprecīzi latviešu tulkojums vietām. Un tāpēc labāk lasīt ir angliski, un vienkāršākā versija būtu tāds NIV. Tad nebūs sarežģīti, jo angļu valodā ļoti daudz tie tulkojumi. Viņš ir vienkārši angļu valoda, un tur lasi un skaties, un ļoti daudz padomu. Ir tieši praktiski pielietojumi par personāla atlaisti, par lēmumu pieņemšanu tieši salmam mācībās. Wow. Bībele ir biznesa. Tā ir forša sakne, pie kuras aiziet, jo es piekrītu, mēs arī, mēs esam precējušies brāļu kaudzīšu muzejā, un mums ir bijuši ļoti latvisks, un tāds, mums nav baznīca tik ļoti mūsos iekšā, bet, jo, zin kā, tu pieredzējušāks paliec, saproti, ka tās mācības, kas nāk no turienes, viņas ir vērts. Viņas kaut kā ir balstītas, jā. Viņas ir pārgājušas pāri, laikmetiem, un tad domas un atziņas, kas ir izturējušas laika pārbaudi, un viņas nav Facebookā tikai parādījušās pēkšņi, ja, tad viņām ir vērts pievērst uzmanību. Varbūt jūs gribat kaut ko mums pajautāt? Es pajautātu, mēs pēdējo reizi redzējāmies 2 gadus atpakaļ. Vai 3. Un jums tagad ir vēl 2 bērni klāt. Tā kā lietas ir pamainījušās. Tāpēc jautājums arī tāds būs, kas pa šiem 2 gadiem ir pamainījies pie tevis, Līna, kas pie tevis, Gustav, un kas pie jums kā pie pāra? Dāmām priekšāk. Nē, klausoties, ko jūs stāstat, un es atceros to pirmo reizi, kad mēs satikāmies, un tad man bija ļoti daudz dažādas pārdomas par to, kā mēs ar Gustavu dzīvojam, skatoties uz to jūsu piemēru, kā jūs dzīvojat, un kāds miers ir jūsos, un kāda pārliecība ir jūsos, un tas bija tāds tramīgs posms arī mūsu attiecībās, kad bija diezgan tuvu tam jūsu pamperu stāstam, mēs arī esam izgājuši tam gadiem cauri, un šobrīd neapzināti piekopjot šo pat tā jūsu ieteikto stāstu, neieteikto, bet to, kad sieva atbalsta vīru un tādā veidā viņu paceļ. Man šķiet, ka mēs esam kāpuši uz augšu diezgan gan savstarpējās attiecībās, gan cieņpilnākās attiecībās, apzinātākās attiecībās un arī tajā finanšu pratībā, pie kā mums vēl ļoti jāpiestrādā. Bet te tagad iederētos labi reklāma, ka jūs vadat arī kaut kādus finanšu pratības kursus vai kaut ko tādu. Mēs vairs viņus nevadam, par ētam ļoti, varbūt uz rudeni. Mēs vadam, ja mūs uzaicina, tas gan vēl, bet... Rēti mums... plānā ir pabeigt vienu grāmatu par bērnu. Mēs viņu uzrakstījām 18. gadā, mēs viņu neesam izdevuši par bērnu audzināšanu. Un ja mēs viņu izdosim uz rudeni, tad mēs arī uztaisīsim vienu tūru Latvijā. Bet tā ir tāds projekts naudas.lv. Mēs viņu kopā pirms 2 gadiem ar Latvijas Investīcija attīstības aģentūru nofilmējām. Tas gan vairāk ir vidusskolniekiem un pirmā kursa studentiem, bet tās mācības un domas der jebkuram. Tur ir 8 lekcijas, tas ir bez maksas. Aizēja mājaslapā naudas.lv. Jaunieši var redzēt, ka tu esi pārdošanu pamācījies pēc nosaukuma. Jā, tur mēs jauniešiem prasījām, kas viņiem palikt atmiņā, un naudas nav. naudas.lv. Un tur ir par to, kā nopelnīt, kā nosargāt un ko darīt ar naudu. Protams, jauniešiem mūsu vecākā meita Annika bija galvenā sižeta varone, viņa intervēja dažādas sabiedrībā populārus cilvēkus, un tas tur var noteikti smelties atziņu par to, ko darīt un kā vēlreiz vienkārši ieklausīties, ko darīt ar finansēm. Jo, zin kā, kaut kādā brīdī tev apnīk tas stress. Un tie stresainie lēmumi, kas tiek izdarīti dēļ tā spiediena. Un tas nemiers, kas tev patiesībā tur apakšā grūzd, un tu gribi dzīvot mierā. Tas ir tas stāvoklis, kurā mēs bijām pirms 2 gadiem, jā.
Nu jā, un tad no tās zāģēšanas tu vienkārši saproti, ka visu laiku jau var viņam bakstīt, bet atkal change your perspective un pagriez no to uz otru pusi un iedvesmo, jo Gustavs ir ļoti stūrgalvīgs un viņam zāģēt tieši rada pretreakciju to spītību un darīšu vēl vairāk tā. Un tā kā mums ir tas pamainies laikam ir, kad es vairs nezāģēju. Nē, es vairāk teiktu, ka pret plānu maiņām tu izturies daudz iedvesmojošāk. Es domāju, ka tas ir ļoti bieži tas, ko arī, man liekas, mēs minējām sarunā par to, ka, visu nevar salikties. Mēs gribētu, lai viss saliekās vienā dienā uzreiz, jā? Uz upu uzvārās draudzenē tiek atbildēts vēl kaut kas. Bet tā, dažreiz tā nenotiek, un kad šīs plānu maiņas notiek, nemeklēt to... tā kā neiet tad negatīvo tajā visā iekšā, bet tad saliksies mums, kā būs, kad vajadzēs, tad arī būs. Un tas ir, stipri mainījies, nav tāds spiediens. Viens jau tev spiediens no ārpuses, jau, ka tu jau saproti, ka, tā kā nav labi, un jau vēl tev, zāģē, tad tas ir vēl. Bet, labi, tu jau nebija tāda zāģēšana, tu jau nedaudz pārspēlē. Manuprāt, ir pamainījies tas, ka mēs esam, pieauguši. Varbūt toreiz pieaugušāki, jo mums bija tāda ļoti liela bērnu pozīcija, arī jūs minējāt šodien daudz par to, ka tev ir tā bērnu pozīcija. Man nav, man trūks, man šitais, man tas, bet tik, ka tu iekā tādā pieaugušajā pozīcijā. Uzņemties atbildību. Tu uzņemies atbildību, tev katram ir kaut kāds savs uzdevums, katram ir savs virziens, un katrs strādā pie viņa. Un tas noteikti ir mainījies, jā. Attiecības arī ir. Mēs esam vēl kopā. Mums ir ko turēt līdz lanku līmenim. Turēsim. Jā, tā kā es domāju, ka ir gājis uz augšu. Sliktāk nav. Mēs nebijām tikušies vairākus gadus. Kaut vai šī pat mūsu saziņa šodien var redzēt, ka jūs esat auguši. Un ir cits posms un cits stabilitāte jūtam no jums ārā. Un paldies jums par to, ka jūs uzņemties atbildību arī par savu ģimeni, ka jūs esat turpinājuši. Jums ir 4 bērni, tas nav vienkārši lēmums. Jums bija iespēja to visu mainīt, bet jūs izvēlējāties par labu tam, kad jūs tomēr, jums būs 4 bērni. Un paldies par tādu izvēli, par labu tam. Tas nav viegli. Tas paprasa daudz finanses. Jums vēl pēc 5 minūtēm jums sāksies šoferēšanas. Es vēl esmu tajā 7 gadu negulēšanas periodā. Jā, pēc tam sākās šoferēšanas periods, jā, kur tu visu laiku no viena pulciņa uz otru pulciņu vēl uz kaut kas. Jā. Tas būs, bet mums tagad jaunākajiem ir 18 un mēs man tagad jau ir vieglīgāk. Un mēs atskatoties apakaļ varam redzēt, labi, ka viņi mums bija tie 4, jo viņi ir dažādi, viņi ir personības, un viens bija posms, kā viņus audzināt līdz 15 gadiem, pēc tam būs citi grāmati jāraksta. Es labprāt izlasītu to grāmatu, ko jūs tapinat tagad, ja? Es ļoti gaidu. Tas man satrauc. Bet tas, kas man nesatrauc un iedvesmo, ir tas, ka jūs tiešām neizskatāties uz 50 gadiem pirmkārt. Paldies. Jūs izskatāties laimīgi, jūs izskatāties... tādi stabili arī pārliecībās, uz kuriem jūs virzaties, kā jūs virzaties, lomas ir sadalītas, bērni ir izauguši, un tagad jums ir viss skaistākie gadi priekšā. Amen. Paldies. Bērniņš jau sauc, un paldies, Andri, par nobeigumu runu. Tu jau tā īstenībā es neļaušu tā vienkārši aiziet, ja? Varbūt kaut kāda viena frāze vai kaut kāda iedvesma vai padoms, pirms mēs vēl varam savaldīt jaunāko. Tām ģimenēm, kas vēlās saukt kopā. Es zinu, ka jūs esat daudziem, es domāju, palīdzējuši. Ne tikai mums. Iedodat kaut ko līdzi šodien. Atved vārdus, jā. Lai būtu stipra tauta, ir vajadzīgas stipras dzimtas. Dzimtas veidojas no ģimenēm. Un jūsu ģimenē šobrīd ir potenciāls dzimtai. Un tur ir daudz dažādas lietas pamatos. Pie veselības, pie pārliecības, pie prasmēm. Mēs esam jauna valsts. 30 gadi, kopš mēs atguvām neatkarību, tā ir jauna valsts joprojām. Un viņi sastāvēs tikai un vienīgi no veselām ģimenēm un veselām dzimtām, kas domās par šo valsti. Tāpēc tas ir mans novēlējums, ejiet un rociet, lai tāda mūsu valsts arī būtu. Gunita.
Pastīšos uz Andru. Sākšu raudāt līdz. Pastīšos uz Andru. Un es Bet teikšu, tagad kā tu pazīstēt tik labi mācēji pateikt. Tas sākās no Tieši tāpat kā 4, ja? pirms tiem 28 gadiem. Kā tu tik labi māki pateikt? Kāds man Bet darbiņš. iedomājieties, 28 gadus tu abrīno otru cilvēku un nepārtrauciet abrīnot viens otru, jo, man liekas, nekā jau citu nav baigi daudz. Paldies. Gunit, pievienojies vīram? Jā, es teicu, kā tu tik labi varēji pateikt. Brīnišķīgi. Tā kā paldies visiem, kas ir līdz šim brīdim noskatījušies. Vēl joprojām problēma, ka ir daudz skatītāju, maz sekotāju un maz laiku, jā, maz komentāru. To lūdzu risiniet, lai mēs redzam, ka tur ir dzīvi cilvēki, jo, radot internetā saturu, nevienmēr tu saproti, ka ir tur cilvēki aizmugurē, bet viņi tur ir. Mēs jūs redzam, jūtam, bet gribam redzēt jūs vairāk. Ja jūs skatāties Spotify, tad noteikti aiziet uz YouTube, jo tā ir platforma, kur mēs redzam, kas notiek. Un paldies, ka skatāties un tiekamies nākamajā epizodē. Paldies Andrim un Gunitei, ka uzņēma pie sevīm un padalījās ar tik iedvesmojošiem vārdiem un stāstiem un tā tālāk. Paldies jums! Paldies jums arī. Paldies.